Čempioni, čempioni, ole, ole, ole. Tu bija, kad gāja gulēt sestdien un galvā šis, vai tu vispār gāja gulēt? Es gāju gulēt, bet, bet jā, pats nezinu, cik bija pulkstenis, bet es zinu, ka es zvanīju tieši pa telefonu, es vēl dziedāju, čempioni, čempioni. Es domāju, ka nevajag te stādīt priekšā. Vienīgais, ko es gribu pateikt, pirmais viesis vēsturē. Kurš atkārtojas? Kurš atkārtoti atnāk šeit, un es domāju, ka pelnīs čempions. Nu, ir iemesls. Jā, ir iemesls, un tā kā es domāju, ir par ko parunāt. Ir parunāt arī Jurgim droši vien ar mani, kurš neticēja. Un es katru preses konferenci, kad viņš runāja par tiem, kas tur netic, es uzreiz domāju, ka Jurgis pamanīja. Vēl te jums, jā. Vēl te jums man. Jā, Jurgis bija pirms diviem gadiem, kad viņš vēl trenēja tukumu pēc sezonas. Tieši pirms diviem gadiem bija, jā. Jurgis šeit pie mums. Ir pagājuši divi gadi, un nu, Jurgis vairs netrenēja tukumu, bet ir Valmier pil par Latvijas čempionu futbolā. Pats tici tam, kas notika? Divu gadu laikā tikai. Jā, principā, nē, es domāju, ka mēs paši vēl visi neviens neapzināmies arī jūs, jo šodien es tiešām nezināju izlasīju par to jaunākā komanda Eiropā, čempioni, un tas vēl iedot tādu tiešām, nu reāli, kad tu pasties pēc tam, tā domāju, jā, mēs to izdarījām ar tik jaunu sastāvu, un nezinu, mēs jau pirms mēneša runājām, nu, kad šādi iespējas to, ko spēc vairs nebūt. Nu jā, nu, jābūt reāli. Jā, jā, un tāpēc, jā, mēs vēl neapzināmies, es domāju, visi it kā tam nomierinājušies esam, bet faktiski tas, ko mēs izdarījām šajā konkurencē. Kā? Un kas bija īpaši patīkami, kad jāatzīst, nu, Jurģim neticēja, nu, neviens, kas daudz bez it kā saprot futbolu, neticēja, jo žurnālistu un tāda it kā zinātāju aptaujā pirms sezonas Valmierē pirmo vietu nedeva pilnīgi neviens, ne, viens. Aivars Barānovs, kurš aizies kameras, vienīgais ticēja un pateica, ka Valmier būs pirmajā, tas ir buļķis vai kā? Ja tur video skaitē arī ceturtā vieta bija, es tur pastījos, jo pārsvarā visi Rīgā jādēva to pirmo vietu. Finks, budžets, skaļi vārdi, nosacīti skaļi Eiropā, un es domāju, ka cet mēs runājam par futbola zinātājiem. Piedodiet. Jā, sorry. Jā, piedodiet, naudu vienmēr nespēlē. Un Latvijai cevišķi tas pierādās ļoti bieži pēdējos gados. Ar jauniešu komandu treners. U22 komanda uzvarēja virslīgas čempionātā. Jā, latviešu arī visvairāk bija. Latviešu visvairāk. Es gribu atgriezties ne sestdien, piekdien. Tu atbrauc uz Liepāju. Nu, jūs taču dienu iepriekš. Jā, laukumu pārbaudi. Laukumā jūs pat patrenējāties. Jā, kā, tas tā palīdzēja, ka mēs patrenējāmies. Kā jūs sarunājāt? Nu, tas, sad, tā... Pirmām kārtām mēs sapratām, es nebija jāzvanu uz klubu uzvanīju, es uzreiz uzvanīju uz stadionu, jo apsaimniekotājs jau Liepājas pilsētu. Nu, tur klubam nekāda sakara. Jā, tur klubam nav sakars. Mēs bet laukumā, viņa atbilde bija ļoti labi. Mēs nezinām, ko mums klubs par to teiks. Mēs jums atzvanīsim. Pēc kādu brīžu pateica, jā, ka var dabūt laukumu, un mēs reiz, mums jau bija plāns A gatavs, kad mēs tiekam uz Liepājas laukumu, plāns B, ja netiekam, un līdz ar to mēs uzreiz... Kas bija plānā B, ja netiekat? Mums, mēs būtu vienkārši braukuši pēc treniņa Valmierā. Nu, citu laiku būtu izbrauksnēm, mums būtu tur vakariņas jāpārkārto un brokastis līdz ar to. Nē, tu biš, tas pat tāds plāns, bet es domāju, varbūt jūs kaut kur meklēsiet mīkstu laukumu. Tādu laukumu grūti atrast. Šitas tāds... laukums, es zinu, mani ikri ir joprojām atcerās. Man brīnos, kad viņi, man liekas, ka viņi taču tur kaut ko viņi taisīja, kaut kādu tur smilšoja. Vai tad? Nu, kādiem apakaļ bija, jo nu, kādreiz viņš bija vispār, nu, tad, nu, tagad tas pats jau ir, un tas brīnos, kāpēc viņš tāds ir jūras līmenis. Bet par sajūtām, tu saproti, ka viens solis līdz čempionu titulam. Paša sajūtas un ko tu redzēji sejās, jo nu, jauni spēlētāji, droši vien, čempions tikai viens, Čudars, kas tur arī nu, tajā minūtu spēlē. Kā tas notiek jauniešiem? Es zinu, es esmu bijis tādās situācijās pat pieredzējuši, varbūt tāpēc viņi arī uztraucās vēl vairāk, jo bija jau tādā situācija, varbūt jauniešiem vieglāk viņi... Nu, tur ir tā, ka mēs pirmām kārtām, ka mēs pēc RFS spēles, jā, nē, supernos spēles bija, plānojām to, nu, kā tam mēs sagatavosim, mākslīgais segums un zagais, pēc tam tur ir mīgs laukums, kur mēs trenēsimies pirmām kārtām. Un ko darīsim tajā treniņa procesā, ko mēs pamainām, kā savādāk, tad mums bija tas, varbūt daram tā?
Nē, klausies, vajag, lai čaļi nu, mēs nevaram neko, nu, ķip, jo viņi jau arī skatās uz mums, viņi ņem emocijas no mums, un ja mēs kaut ko krasi sāksim mainīt, un kaut ko viņam treneriem kaut panika, kaut ko. Treneriem ir panika, un mēs to paniku iedosim viņiem, līdz ar to mēs maksimāli tādu pašu treniņu procesu, mēs netaisījām Liepājas analīzi vispār. Vispār pirms nerādījām čaļiem, tikai pirms spēles dienā, 10. No rīta, kā pēc brokastiem, parādījām dažus, kā mēs spēlējām, kas ko nu, sapulsīts. Jā, nejaucām galvu vispār ar to, ko tā spēle nozīmē, kas tas ir, viņi paši to saprot. Un mēs visu nedēļu nepieminējām, un bija arī norunāts, ka mēs nepieminējām Rīga RFS nevienu reizi savam stāpām, ka mēs par to spēli vispār nerunājam, par Liepājas mūsu spēli minimāli, tikai, nu, treniņā bija tur taktiski, ko mēs tur dažreiz, un tas ir viss, un līdz ar to tādā veidā mēs gribējām atstāt viņam tās vēsās galvas, lai zinām, kāds viņam ir jauniem puikām spiediens. A tas, ka Liepājā tavā dzimtā pilsētā, vai tev jau, tu esi tik tālu no tās pilsētas, ka vairs tas neizraisa emocijas? Vairāk, jā, tie tev ir taisnība, ja vairāk tas ir daļ vecākiem, daļ draugiem, daļ radiem, man tiešām ir tā, ka es esmu jau sen no turienes prom un aizbraucu tikai, arī reti sanāk pie vecākiem, bet aizbraukt un līdz ar to, protams, tas ir kaut kas īpašs, faktiski, bet tas, ka tu sajūtās to sajūtu, ka tas ir nē, sajūtu, ka tā ir Valmiera, kad mēs izdarījām kaut ko tādu. Ok, varbūt nepatiks tas, ka Tamas pretī. Tas varbūt, es domāju, tas viņam bija lielāk. Man... Godīgi? Nu, godīgi. Man personīgi ne. Iespējams viņam, jā, tā ir komanda, kur viņš trenēja. Tā ir komanda, kuru viņam neizdevās izcīnīt čempionu titulu, kuram viņš bija tik tuvu pagājušajā gadā čempionu. Viņš strādā ļoti ilgi, vēl nav titula uzvara cilvēks, kuru tu paņēmi sev. Bet tas ir viņam, tas nav par mani. Tas ir par viņu, tāpēc iespējams, ka viņam. Bet mums, nē, mums, man spēlētājiem iespējams tā bija motivācija uzvarēt savu iepriekšējo treneru, uzvarēt viņu priekšā, uzvarēt pacelt kausu viņu priekšā. Kā tā bija? Neņem spēlētājos telefons nostrums? Nē, tas nav par mums, tas nav par Valmieru. Jo visi runāja par to, ka, nu, es daudz vienu jautāju, kā jums liekas, žurnālistiem, čomiem, tie ir futbola interesantiem prasījumi, kādas mēs, nu, es publiski neteicu, ka es domāju, ka Rīga paņems. Nu, tāpēc, ka man likās, ka sadegs. Nē, jo... kā es teicu, Arkādijs teica, ka viņš saprata, ka Valmiera kļūs par čempioniem, tur pēc kaut kādas, nu, pēdējā aplī. Es saku, godīgi saku, nu, nav ko slēpt, es domāju, es līdz pēdējai kārtai vienalga domāju, ka, nu, neizturēs jaunie puikas nevis kvalitātes ziņā, bet, ne, bet spriedzes jo, ziņā. Rekvies meklēju. Tāpēc bet, visu cieņu. Es šodien daudz skatījos Jurģa preses konferences, nu, tiešām, jo tas ir, nu, tāds maz stand-ups. Un pēc pirmās spēles ar Škendiju, jā. Tu teici, pēc tās spēles, nu, tā ir tā jaunība un spiediens, kuri viņi sev uzliek un pārdeg. Šādās epizodēs vainājums tas, ka nav skaidrs galvas. Un es domāju, ja tas bija toreiz tā, tad tagad tā likme ir, nu, vēl lielāka. Vēl ir kā lielāka. Nu, kas notiks? Nu, kas notiks? Tiep, tāpēc es stāstīju, mēs pirms Škendijas pārāk uzvilkām, pārāk motivējām, pārāk daudz bija viņiem informācijas, kuras nebija vajadzīgas. Un līdz ar to mēs no tā mācījāmies. Un līdz ar to jau pēdējā spēlē piegājām pilnīgi savādāk. Cilvēks mācās. Nē, nu, bet tas ir rutiem pamatīgi. Un Liepājā, tu, nu, tev piemēram, Liepājnieks un tā. Tu biji kaut kā, tev čom bija atnākšu to Liepājas, ko čom uz spēli, kas nāca un sita teica, jēs, malacis. Nostījās visu apbalvošanu un priecājās. Un grebs bija? Grebs, ne grebs Dānijā, bet grebs bija atsūtīja pirmspēli, duvoja, visu Dāniju pa tevi. Visa Dānija. Ja tā, tieši tādiem vārdiem, visu Dāniju. Vēl atgriezīsimies, mēs aizprasīsim. Kur ir, bet kaus? Tas solīja kaus atnes. Tad, kad es vakar domāju, tā man vajag paņemt līdzi kausu, kur viņš vispār ir? Es zvanu uz klubu, kur ir kaus? Nezinu, kur kaus neviens nezinu. Bet nē, bija pie prezidenta kabinetā un netiku pakaļ un līdz ar to... Bet viskārtībā. Ar kaus ir viskārtībā. Bet tā pati bukta, kas bija, ir joprojām. Mums pagājuši otrdien, kā ar Maksimu bija saruna un viss ir kārtībā, jā? Jā, viņi ir viss ir kārtībā. Kaut kā nepārīt. Bet vēl gads. Bet, jā, nu kā, nu gadu viņš pie mums var stāvēt. Nu, jā, pagā, kā tur ir ar tiem kausiem? Tu šis nav tas, ka tu uzvari tur 5 reizes un tev... Agrāk, man liekas, vai nē? Es nav. Nu, varbūt, nezinu. Ka viņš ir diezgan vecs, tik viņam tur 20, cik tur 30. Maksims teica, ka 30. 30. Nu jā, jā, kaut kā 20 beigas ir 27.
pastāsti par patīkamāko, liekam, nevis bankets ir patīkami pēc nedēļas, bet pārtī būs. Un 5 stundas Liepāja Valmē. Vairāk. Atzaļās 5 Plus 12, nemaldos. Šoferis bija vienīgais, kurš palika dusmīgs, jo viņš bija pārbaudis mazliet pāri to laiku. Nē, es domāju, viņš vienīgais bija dusmīgs, jo bija vienīgais skaidrā. Tas arī, bet viņš bija jāpārbaudis pār to laiku. Bet, kas notiek izstāsti cilvēkiem? Valmieras busā speciālas dziesmas, kaut kāds speciāls alkohols, DJ, cigāras. DJ, jā, cigāra vietā tagad ir modernāk. Laikos, jā? Nē, salti. Tie salti? Jā, tad jā, visiem tur bija tie saltiņi. Un tur, ļoti. Mēs bijām pārsteigts katrā ziņā, ka bija sagatavojis klubs tos saltus. Nopietni? Klubs bija sagatavojis saltus? Es kaut kā iekāpu tajā autobusu, bet viņi jau tur laikam ir ar nikotīnu un ir bez kaut kā. Tas nav jāuzmēs. Jā, nē, man viņi tur dalās. Un es eju, un es vienkārši šeit pie kroļo, un pavisam sādzu, ka vienam. Kas notiek? Medeļu vietā. Kā mainās pēdējos gados pasauli, kad Liepāja izcīnīja kausu Latvijas? Kurā gadā? Nu, tas bija kaut kad karšaus. Ja? Mēs vien Vēsplīts bija. Toreiz karšaus no ģērtē nāca milzīgi cigāri tādu kūpenāku. Tas bija tā. Iedomājies, tagad viņš nav tur saltu ārā. Pagaidu, to tu var autobusā vienkārši. Nu jā, nesmiet. Lai neiet laukā. Viss ir zolīdi, jo jātiek jau galā arī kaut kas. Valmierai. Bet ir divi fana autobusi, kas bija, viņi brauc kopā ar jūsu autobusu komandu. Nē, mums sanāca diezgan ilgi aizkavēties. Fani jau bija priekšā, es nezinu, kur viņam tika garām, vai netika, jo viņam arī es ticu, ka bija ļoti daudz zaļo pieturku. Es domāju, tur nesalti arī. Tā video no tā autobusa bilāka. Viņi mūs sagaidīja un tālākais jau... Bet par šo es gribēju pateikt, tur var daži apvainoties uz Valmieras fanim par to, ko es tur ka neticēju un tā. Bet tā, kā sagaidīja Valmierā, jā, tur varbūt nebija daudz cilvēku, bet nevienā Rīgas klubā. Bet tas ir tas skaistums, kad uzvar mazpilsētas, atkal apvainosies, mazpilsētas klubs, kur ir viena komanda. Iedomājies, Rīga vai RFS uzvar Liepājā, diez vai viņus tā sagaidītu. Tas ir tāds, tas skaistums tām komandām no mazām pilsētām. Tas, par ko es teicu, ka tie ir tie patiesie līdzjutēji. Rīgā tās izvēles ir daudz lielākas, un es domāju, ka daudzi gan ir jāprotams te grupēm, gan RFS, gan Rīgai un RFS. Es Eirokaus uzpierādīju, ka tu mācās kultūru no Eiropas klubiem. Tavs jautājums ar citu par šo būs. Jā, bet Valmieras fani, Viņi traki. Novads, Valmieras. Viņi ir pozitīvā tru. Viņi tā kā māk, tā mīlu, bet skaisti. Kā grib tā māk, jā, ar visu viņi ir tik paties, un tāpēc... Tu saki, nebija daudz, es nezinu, man tā kā es izkāpu, man likās, ka tur ir pilns. Tu visi Nē, varbūt video nevajag, es tikai Instagramā redzēju. Man likās, ka tur ir pilns, un mēs tā savā džimā ejam, mūsu ofis, tur ir visi džims, visi tur kopā, tā liela zāle, mēs tur arī palikām visu. Un man likās, ka tur nebija kur apgriezties, iespējams, ka es jau peldēju tur. es video skatījos tieši redzis, kas bija jūsu Instagram profilā, un tur bija tā, ka tu redzi, ka visi viens mazāk aktīvāks, ne, un ir Jurģis, kurš ir. Es redzu, ka viņš ir, ir piekusis, bet vairs nav bišķīt, ierēbis, bet tāds laimīgs, tāds mierīgs un jā, tas smaids ir. Tas jo man bija tā, ka es nākošā dienā pastījos telefonu, man likās, ka es telefonu vispār neizmantoju. Nē, tu starp citu man diezgan ātri atbildēji. Nē, es domāju, tad, kad jau mēs pēc autobusa nonākam Valmierā, un es skatos, ka 5 pār 12, man ir bilde ar Niku Savanu. selfie uztaisu, un es pie sevi zinu, tātad 5 pār 12, laikam mēs bijām jau tur, tas mēģināja to laiku salikt kopā, es liku, mēram, tā, un es skatos tā, jā, bet man likās, ka es vispār nevienu nerunāju, un tāpēc man ir tāds, ka es biju baigi klusējis, jo man nebija tās emocijas, bet laikam tāpēc saka, es tur peldēju. Bet ir tukšums, vai ne? Ir konkrēts tukšums. Tu izdari forši, jo tās pirmās, jā, tur tāds filpa bija, beigas filpa, kā vēl beidzās čemps vispār, saprotiet, kā beidzās čemps, gols un viss. Un es domāju, ka tik maksimāli to nevar pacelt vienkārši tas, ka tas 1-0 vēl un 95. minūtē vienkārši 2-0 un arī beigas. Tu maksimālāk to jaudu nevar, man liekas. Tur adrenalīns un viss. Jā, un tad bija tās pirmās emocijas, un pēc tam jau viss jau, tu jau, viss jā, vot šitas te jau. Klausies par autobusu.
lielākā 99% pirmo reizi čempioni, nu tu kā treneris tev arī. Mm-hmm. Kā uzvedās Sergejs? Kurš uzvar 7. Viņš īpaši, manuprāt, nelieto. Pastāst, kas ir Sergejs? Sergejs Diguļovs, vārdsargu treneris, kas laikam vasarā vai jau no paša sākuma? Vasarā, aprīlis. Jā, nu nav vasara, bet nu... Aprīlis. Viņš no Jelgavas pievienojās, ilgi strādāja Ventspilī, manuprāt, visi seši tituli, kas ir Ventspilī. Jā. Visi seši viņam ir. Nu kā viņš cilvēks, kurš 7. Reizi uzvar? Vai grūti, zin kā, jo es sev piefiksēju pie tā, kad es, man bija mamma stadionā, brālis bija stadionā, un es biju tajā haipā tādā, kad es neatradu laiku, pa ko man ļoti žēl, pieiet to kausu, mm-hmm. nofečēties ar vecākiem, kad nu, tu esi kaut kur, tu esi tur, tu esi visur. Un visi ar tevi vēl, visur un nekur. Jā, un faktiski tu neesi nekur, un tāpēc... Godīgi es nepamanīju nevienu, kā viņi atzīmē, kā tur Diguļovs jutās, vai kā tur Kalniņš, vai godīgi. Es pats biju tajā situācijā, un es, jā, un par to man žēl, ka nesanāca, bet mamma ar brāli tāpat tā kā uz nofotinājā. Kādā veidā, jā? Ar Dusalījevu un Penkrīts. Man atsūst bildi viņa ar Dusalījevu un Penkrīts, man mamma šo, nu labi. Labi, favorīt. Kristēna, jautājums, kas bija tēmā par faniem. Tu tur izpļāvi, es arī centos paprovot. Pēc RFS... Ka Valmieras faniem spēles. Jāpamācās no RFS faniem. Ko tur to domāji? Es biju domājis Eirokausas tur. Es pēc tam klausījos, lai Valmieras fani nepārprot. Jā, es klausījos, bet tur ne... Nu, ja tu gribi, tu visu pārprot. Bet nē, tur bija tieši par to kultūru kā Eiropā. Un mēs gājām uz to Eiropu. Mēs gribam arī, mums tagad kļūstot par čempioniem, ir... RFS augstu laktiņu uzlikuši nākošam gadam, un tas ir arī mūsu mērķis, iespējams, tu mazliek augstāk, un tas bija tas mērķis, ka viņiem jāpamācās to kultūru tieši, kā tas ir, viņi satiks tos citus fans, viņi redzēs kā tur, un es domāju, ka redzot, kā RFS fani ir auguši. Spēlē tieši bija pēc Eirokausa spēles, man liekas, tas bija, kad viņa ar ko pēc Hertz viņa ar mums spēlē. Laikam, jā. Jā, kad tas grupējumi viņš bija, ka viņš slavēja visu tur. Kad 2-2 no spēlē? Man liekas, ka jā. Nē. Nu, Valmērā jā. Spēle bija. Nē, mums bija 1-1, bet tur bija 2-2. RFS bija, LNK bija 2-2. Nē, bet tur bija 0, nē, kur tika? Skotijā bija cik? Kāds rezultāts? Skotijā bija viens, es par Valmieru. Fizenbachlars vēl goli liku. 1-2. Ah, tu domā, Valmiera RFS spēles? Valmiera RFS 2-2. Jā, bet mums bija pēc tā, 1-1 bija. A, 1-1? Nē, 1-1 bija Valmierā. Karoču, viss sāk. Tik daudz futbola bija. Nav svarīgi. Nē, es to izskatīšu. 1-1 bija Valmierā. Jā. Un pirms tās, es to teicu pēc tās spēles. Ah, ok. Un pirms tās spēles RFS spēlē Skotijā. Pareiz, 2-2 es biju presinē, len kā, tad mēs par roku, par rokām runājam. Jā, tur pa forši čempioni, bet es gribētu mazliet arī par futbolu atgriezties uz sākums, sezonas sākums, zbori, tu esi jauns treneris, tu biji ar komandu, bet kādas sajūtas? Esat gatavi cīnīties? Jā, es zinu, jūs bijāt sudraba, pareizi, otrā vieta bija pagājuši. Jā. Bet, nu, vienalga, taču viss mainās, jauns treneris. Dāva Gadrani arī, kas bija diezgan svarīgs. Tas, uz ko es visu gadu teicu, lai Balodis ar Jakubu nefainojās, bet, nu, Gadrani un Dava bija, manuprāt, top spēlētājs. Kādas sajūtas? Tiešām bija, nu, ticība, ka jūs varat uzvarēt virslīgā? Nu, es, kad klubu ar treneru mēs runājām, bet es saprotu, ka tāpat tās mērķi taču ir tie Eirokausi. Mums mērķis bija Eirokausi, un mēs vēl it kā paši apzinājāmies, ka mums tas ir mūsu uzdevums, to izdarīt, bet tajā pašā laikā tāda bība visos bija manām, bet kā es arī teicu prezidentam, ka nu beidz es to daru, labāk es nožēloju neizdarot, nekā es nožēloju, pēc tam, bērns, kāpēc es nepieņēmu. Nu, tādā ziņā. Pagata, tu vēl domāji? Es nedomāju, vienkārši tā, kāpēc, nu, tas paskaidrojums. Es vienalga, jā, cīnāmies pie čempionu titulu, vajag cīnāmies pie čempionu, jebkurā vietā, jebkurā laikā, jo es labāk mēģinu
Nesanāca. Nu, bet, jā. Ja tā domā, nu, kā to pateikt, egoistiski, tev jau kā trenerim vieglāk pieņemt to mērķi cīnīties par Eirokausiem, kas ir daudz vieglāk. Kur parasti pat ceturtā vieta dar. Nebija tā, parasti. Ka tu paņēmi to atbildību? Nē, doma jau bija, runa jau bija tikai par Eirokausiem. Runa jau bija. Mērķis nebija vislīgs tās. Nē, mūsu dziļais, mazais mērķis. Nē, es runāju, kā bieži, ka trenerim ir mērķis, ja nē, uzredzēšu. Jā, nē, bija Eirokausiem. Mums jau ir attīstīts spēlētājs un Eirokaus no čempionu tituls, tas ir bonus. Liels bonus, jā. Okay. Pa spēlētājiem, kas notika janvārī, februārī, jo, kā jau teicu, Sudrabs bija jauna komanda, vēl jaunāka nekā šogad viņa bija. Mm-hmm. Bet kodos daudzmas taču saglabājas? Ne daudzmas. Pavatā, jā. Jā, nu, 80%. Izņemot tos centra aizsargus divus laikam. Jā. Vēl Želisko nebija, jā. Bet atgriezās. Atgriezās, jā, labi, ka mēs viņu dabējām apakā. Kas notiek tad, Krolis Mēna bija jau interese? Nu, cik to arī... Nu, Mēnu pagājušajā gadā divu vārtu vienu rezultātu piespēlē. Pareizi, 23. spēlēs. Pagājušajā gadā Mēnu neviens nerunā. Ok, vispār pareizi. Nē, runāja, tieks, viņš bija tajā topā kaut kādā. Top 50 jaunā. Jā, nu, okay. Tikai par to runāja. Daži sukiem pagājušajā gadā. Vienvārt tos pašus noņēma nospēlē. Jā, Ventspiel. Man visu sezonu un, fantasy. Divas rezultīvas piespēles. Tad mēs šodien, šogad pēc sezonas runājam, kur tad ir tie progresējušākie spēlētāji, un tad tu nevar saprast, ja Kuba, jā, baigais progres, mēs janvārī tā cīnījāmies, lai viņš vispār varētu futbolu spēlēt normāli, kā mēs gribam redzēt. Mums bija individuālie treniņi, viņam individuālās teorijas, un tur bija tā, ka nu, tā diezgan augstos toņos, viņš ir pateicis, ka viņam to vajag. Tad viņa progres. Es domāju, ka viņš ir viens no kandidātiem uz čempionātu labāko aizsargu grib, vai ne? Balodas viņš pārēja tur traumēt citiem klubiem, es nezinu, tur te var būt tā kā stāsts, jo Krolim ir jāiedo uzbrucējs, Menam ir jāiedo pusēks. Nē, nu, Krolis laikam būs labākais spēlētājs, es domāju. Bet kā var būt labākais spēlētājs un nebūt labākais uzbrucējs, es šito nesaprotu. Latvijā ir iespējams. Jā, Latvijā ir, bet kā tas ir iespējams? Par šito mēs jau teicām. Nu, tas ir normāli, varbūt pusē. Lai tu iedod diviem. Jā, lai iedod diviem. Tas, ko es gribu pateikt. Krolim ir jābūt labākam uzbrucējam, Menam ir jābūt labākam pussargam, ja? Un te var sākties. Jakub vai Balodis. Nē, nu viņiem jau ir pussargam un uzbrucējam. Iedosim labāk tam. Bet tā arī būs. Nu jā, bet tas nav pareizi. Ja Godinskim nedosim, jo, zinām, kāpēc mēs nedosim. Jo Dārim nepatīk. Jā, un tad mēs meklēsim kaut ko no kaut kā. Lipušekam šogad nebija sezona. Nē. Nebija tāda, lai viņš atkal dabūtu labākošu. Rīgā Černamordīs izvaidu, tur nomainījās visi aizsardzības. No, es domāju, ja Usā būtu, Liepājā. Viņš būtu kandidāts, man ļoti patīk. Liepājai nebija, Šimičs bija sākumā traumējās, ar vairs nav. Nu, tad kur, kam mēs varam iedot? Nu, malējam aizsargam iespējams, jā, varbūt savaļniekam iedot. Iespējams. Nu, savu varbūt. Tas būtu vēl kaut kā. Bet tu tagad, bet... mēs ideju tagad padevām. Jā, mēs padevām ideju. Bet faktiski, nu, tur būtu jābūt vai Balodim, vai jāpagam. Vārtsargs, es domāju, un Do iedos. Vārtsargs iedos iespējams, un Do, jo bēdīgi būtu iedot visiem Valmieriešiem. Bet 101 gols. Un 25 85, jā, un tev 14 spēles pēc kārtas. 85 punkti rekords, jaunākā komanda Eiropā. Kāpēc tu nevar iedot visiem? A kā jums liekas? Vai... Visām top komandām 3-1. A, mēs 3-1. Vai 3-1 balvā būs gada komanda? Valmieras. Būs, nē, basketbols tik uz pasaules čempionāta. Tāpat kandidātus ne Valmieras, ne RFS nebūs, kas grupā tika, neviens tur nebūs. Bet, skaties, es tev atbildēšu, kāpēc neiedos. Jo Jurgis Kalns treneris pārāk daudz runā. Jā. Jurgis lielo muti. Tāpēc neiedos spēli, kāds viņiem sakars. Nē, es te vairāk akstos, es vairāk uz to aizēju, ka presenēs nebija domas. Mēs ar tevi runājam privāti, tu zini, par ko iet stāsts. Ka vajadzēja kādā brīdī nomierināties, varbūt, lai mazāk. Es jau biju pāris reizes nomierinājis, bet tās bija tās reizes, kad vajadzēja. Es nepamanīju. Nā, jā, nē. Jurģim pēdējo 3 mēnešu laikā, bet 4 presenējis ik pa laikam, pravdījās teksts. Nav nekādas panikas. Un ar katru reizi, uz beigām tuvojoties. Kad 4. reizi, tad saprotu, ka viņi paniko. Bet jā, kā tiek uzdot jautājums? Nu, vai nav panikas? Nav nekādas panikas. Kā tu to var atbildēt pilnā teikumā? Bet kuras spēles, tas bija tādā presēļa pēdējā aplīmā, liekas, kad bija, kad tu vispār sāki ar to, ka tu negribi runāt. Jā, es biju izdomājis, ka es nerunāšu, domāju, labi, tagad nerunāšu. Ā, un tad kā? Jā, 40 minūtes kaut kādas. Tas bija tā. Un nav nekādas panikas, mums nav nekādas panikas? Nē, tas tā nebija panika. Tā nebija panika, tas bija pa visiem laukuma maiņām, stadioniem. Tur var tu arī mēs parunāsim. Jā, tāpēc tā nebija panika, tas bija vienkārši neizpratni drīzāk. Kā tas notiek? Nereāli.
Nu, sāc runāt. Nē, par tiesu. Okay, sāc. Nē, par laukumiem. Par laukumiem, jo mēs arī šodien, nu, mēs rakstam otrdienā pēc nedēļas, mēs būsim ēterā, tā kā mēs jautājam arī virslīgas šefam šo jautājumu, kurš pēc tam tur žīgam vairāk izstāstīja. Tu gan neko nesaprati, bet vienalga. Par to, kā tas notiek, ka... Man neko nesaprati. Nu, jā, kad pēkšņi komanda, piemēram, A, savu mājas spēli, kas pēc pie viņiem, nu, spēlē pie komandas B. Nu, tāpēc, ka vai nu nav laukums vai kaut kas tāds. Tur ir vienkārši... Un vēl, un vēl komanda C pārnes savu laukumu spēli uz citu laukumu, lai spēlētu ar komandu D, lai tā A varētu nospēlēt pie B. Nu, tur ir vienkārši, kā teica, pelēkā zona. Kā es redzu, es nezinu, droši vien, ka tas ir pārāk, kā vienmēr teiks, mums nav infrastruktūras. Un kā, ir divi laukumi. Galvenais un rezervis. Galvenais jau nav rezervis. Tehniskais zaudējums. Pilnīgi piekrīt. Es jau sen par to es bet teicu, vienkārši tu cepies tajā brīdī. Cepies tajā brīdī, viens brīdis bija, kad Daugavpils aizbrauc spēlēt uz kur? Rīgu. RFS vai Rīga? Gan. Nu tad vienkārši pēc tiem... RFS ir cits tāds. Tās bija atkal nacionālās izlases treneru lūgums, lai to spēli pārceļ uz svētdienu un uz Rīgu. Tas ir vispār nonsens, bērnu. Tad tu iedomājies pasaules futbolā. Jorģi, pirmā vieta grupā. Pasaules futbolā. Jā. Tagad, es nezinu, Southgate prasīt Klopam, bļāviens, braukt uz, es nezinu, Watfordu spēlēt. Vienalga, nu, tas taču ir nonsens vispār. Nu, pagad, nu, tu lai gribi pateikt, varāk... ka Dainis kaut ko vairāk par izlases dara ar Latvijas futbolā. Tagad sāc. Tagad sāc. Viņš taču neietekmē procesus. Noteikti, nē, bet jā, bet nu... Noteikti, nē, bet jā. Un, nē, vienkārši es tajā brīdī domāju, kad tu teici, ka tur brauc uz Rīgu vai uz RFS, nav svarīgi. Ka tajā situācijā, ja mēs skatāmies, tas ir tikai mans viedoklis, mans piedāvājums. Ja nav divu laukumu, nu tavu viss, nekur tu nebrauc, vienkārši 0-3. Tad Daugavpilī tajā brīdī vēl būtu nu, sliktāk, viņiem vispār izredžu nebūtu atņemt punktus no Rīgas. Es par to tajā brīdī domāju, ka... Vēlreiz? Skaties, tu pārdzīvoji par to, ka Daugavpils aizbrauca uz Rīgu un nu, mazāk iespēju atņemt punktus. Jā. Bet pēc tā, ko mēs ar tevi piedāvājam, un tu piekriti, ka nu, divu laukumu nav, tehniskais zaudējums. Daugavpils pat nebrauktu uz Rīgu un uzreiz būtu tehniskais zaudējums. Otrreiz viņi domātu. Otrreiz viņi domātu, tas tad, būtu godīgi. Otrreiz viņi domātu, vēl viens tehniskais. Vienkārši es tajā brīdī domāju, ka tu tur uztraucies par šito. Nē, lai nebraukt, nē, bet tas ir tā, jo mums, mēs, nu, principā, mēs arī varējam Daugavpils spēli mēģināt uz Valmieru tad pārcelt. Jūs arī mēģinājāt. Mēs teicām, ja visiem brauc, tad lai brauc pie mums arī. Bet, nē, uz sešiem pārcelt. Un vēl viena lieta, Jurgi, par šito, ka tu sāki, es domāju, Valmiera bija tie, kas pirmie arī parādīja to celtnieku, kad jūs sākāt filmēt, manuprāt. Tur briesmīgi un šausmīgi, jā. Video. Nu, jā, mums tur pirmā spēle bija. Jā, mēs tur dabējām. Es vienkārši domāju, ja nebūtu safilmējuši visu sezonu tur nobumbrot, un brauktos turieni Rīga, RFS, visus tur mēs tur mēs Daugavpilī zaudējām abas, nu, nezaudējām, nešķirts. Četras punktus. Dāmas Kongo un Jorģis uz informēju. Šodien čatā 18:57 Žiga raksta. Man šodien garīgais papravots. Tas bija maksimums. Protams, jā. Jā, nu, bet nē, es, jā, nu, man, es nezinu, reglamentē, es jau saku, tas ir liels darbs federācijai, kas maksimums. Pelēkā zona, jā, tas jā, ir viens jo... un otrs, es domāju, zinu, kur arī, nu, tagad pa nopietno viņi, manuprāt, ka viņi baidās pārāk strikti iet uz tiem klubiem, nu, par tiem laukumiem, jo, nu, tu zini, kāda mums infrastruktūra, tad nedrīkst spēlēt, es nezinu, Hanzā, nedrīkst... Bet viņi jau paši viņi pieņem to. Nu, tur jau tā lieta, sūdi, viņi, ja viņi pieņem, nepieņems, tad nav kur spēlēt lielākai daļai, un tad jāizver acis, un tad sākās problēmas. Nē, par Daugavpils man izskaidroju. Daugavpils, par Daugavpils, Hanzā. Kāpēc Daugavpils atbīst tā, man skaidroju, kad, nu kā, aizslēdza to celtnieku ciet, nafig, viņam rezervas laukums ir esplanāda. Kura nebija nodota eksploatācijā. Līdz ar to viņiem bija vainu tehniskais zaudējums, jeb arī vienkārši jāatrod cits stadions, kur spēlēt. Viņi atrada Rīgā. Tātad akreditējot laukums, tu vari... Viņš vēl nebija... Un viņi pieņem. Nu, jā. Mēs tā, nu, te jau arī PPK, sākās. Kad PPK būs vislīgā, mēs LNK paņemsim un otro ceļam būvējam tagad. Jā, apmēram tas nu, jā. Tā jau nevar būt. Nu jā, nu tāpēc, a kāpēc tas tā ir? Jo nu, ļoti sūdīgi ar normāliem priekš vislīgas. Tev vai nu jāpazemina tā latiņa? Nu, un jāļau spēlēt, tur nezinu, RTU, tādos visādos. Nē, nu stāsts ir, ka te pa to Hans jau vispār stāsts, tur tā līnija.
vārtos. Viņi visu laiku bija. Jā, viņi tur ir visu laiku. A, no kā tas sākās? No mūsu spēles, protams. Atkal jūs sūdzētos? Par to jau ir, nevis mēs sūdzējums, ah. Mums pirms spēles pienāk delegāts, inspektors, nezinu, kas... Vieries uzvalkā, jā? Galvenais tiesnesis netiesās šo spēli, jo tur ir tāda līnija tāda, ja jūs liktiet... Kas bija tiesnesis? Maļcevs. Liepājnieks tagad, jā, kurš tiesā Liepājas spēles. Nu, viņš tur strādā. Nu, jā, viņš tur strādā, pa viņu bērnus ved visu uz slimnīcu. Viņu, kā, nu, viņš ir Liepa, viņš viņiem tiesā spēle. Tā, ka nu mūsu trešajā līgā labi. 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 Nē, tas, tas ir cits tās, tā kā, kas arī man liekas diezgan dīvaini. Bet, un, ja neliksiet kameras aiz vārtiem, tad tiesnesi šo spēli tiesās, bet ja jūs gribat... Kas pa absurdu? Tāpēc, ka viņš var kļūdīties, nu, jā, bija iegols vai nebija, jā, un visi savus kameras rādīs, kad... Modēlēs. Viss savs kamerās rādīs, ka nē, tur bija vārti, kad viņš var... Nu, tas var ietekmēt spēles rezultātu. Kāds sakars līnija ir? Nu, kā nu, vārta līnija iekšā. Vārta līnija. Bija gols vai nebija gols. Un tāpēc tad sarunājam, ok, nav kameras, labi ir, mēs piekrītām spēlēm. Un tad, ja mēs pirms spēles zinājām, mēs viņu ņirdzām starpās, tūlīt mēs nospēlēsim. Nākošā ir Rīgā ir met. Kā domā, kur viņi spēlēs? Skonto, 100%. Vienkārši pēc 3 dienām slēdzam laukumu, meta, brauc uz skonto. Nu, apmēram, tas ir tas, ko tu domā, tas tu esi apmēram. Tu izdomā jau to stāstu. Un bet, bet tu tiešām tici, ka tas ir kaut kādas sazvērestības? Nu, nē, tas nav nu, tas ir... tā ir vienkārši nevīžība. Es bardaks? Nezinu, nu, ne bardaks, nu, es nezinu, nu, tad ir tā problēma ar to līniju, nu, es neticu, ka to nevar atrisināt. Bet pagadu vēlāk pēc divām vai tiem nevaram atrisināt? Jā, tā līnija tur tāda pat vēl ir. Nu, tur super nav varējis strādīt kameras, varbūt tur bija gols, kur tur beigs pēdējā kārtā vēl kārā tā līnija. Tā, pa viņa atrisināja, laikam, 11.17. Tāpēc mēs zaudējām skanstēju kaut. Tas skaidrs tikai tāpēc. Bet ja mēs sākām par tiesnešiem runāt, tad vēl viens citāts no Jurģa. Es nezinu par ko. Jurģis teica. Latvijas futbola tiesneši bremzē pašmāju jauno futbolistu emocionālo izaugsmi, jo soģu lēmumi laukumā bieži noved pie futbolistu psiholoģiskiem pārdzīvojumiem. Mm-hmm. Tātad pēc 3. aprīļa spēles ar Liepāju. Pēc 3. aprīļa spēles ar Liepāju? Šogad. 3. aprīļa bija... A, 0-1 Valmierā? Nezinu. Jā, Titenbergs iestas soda. Tur ķer. Tukumā nu, jā, jā. Trauks. Nē, nu tur... Tik skaisti pateikt, ka ietekmē psiholoģisko stāvoklis jauniem spēlētājiem. Viņi jau ir ļoti daudz jautājumu spēlētājiem pēc tam. Man jau kā, pēc tam ar viņiem jāteikt galā ir. Bet tur bija tā situācija, kur bija 11 metru socitiens kaut 56. Minūtē uz scrolli, kur pēc tam pat tas lietuviešu speciālists... Pendeļis. Kad par astrīvus bija šitā? Jā, tur, viņš pats, jā, nu šeit bija 11 metru socitiens, bet iespējams tiesnesis var neredzēt un mūsu kamera no muguras. Mūsu kamera, mums taču jā, visu kameras. Nu jā. Un vienkārši līgas... neviens nav priekšā un 10 metru attālā ķer šitā. Redzi. Iespējams varēja neredzēt. Nu kā, nu ne, bet tas ir cilvēciskais faktors. Šī, jā, un a, mums tā spēlē diezgan daudz ko nozīmē. Un šādas kļūdas tu pieļaujot, viss kļūdās, jā, mēs arī kļūdamies, protams, bet... Kaut kā tie personāži ir vieni te paši. Jā, tas... Viņamsim, ja man balodas kļūdītos katru spēli. Nu, vienkārši nav ko likt? Nē, vienkārši spēlēt iespējams kāds cits. Nē, jā. Mums tur jābūt tieši tā patās, man liekas. Tur nav. Tur jau tā lieta, man liekas, ka tur tāds pēc... Cik mums tur tie virslīgas tiesneši 10 ir? Vairāk ir vairāk. Vairāk? Galvenie. Nu, jaunie jau arī. Nu, es domāju, ka tiem jaunie, kā tam mēs tāpat tās, kā mēs laižam, mums ir jaunākā virslīga, kāpēc mums nevar būt daudz. Bet varbūt mums galvenākā. Nu, man tā liekas, ka tur daudz viņu mazāk un grūti. Tu varbūt tā pateicis, ka vienmēr ir viena tie paši iespējams tāpēc, jā, bet, nu, bet, nu, nesim, 10 ir spēlētā arī. Nu, arī komandas virslīgā visu laiku viens tas pašas spēlē. Atvīts, kāds tur bija par zīmuli? Jā, tu. Tu izmanto ik pa laikam Twitteri, ja? Un no, ļoti ik pa laikam. Ļoti reti. Jā, es pamanīšu. Bet iemetas sezonas kaut kādā vidū, man liekas, kad bija? Nē, tā bija tres. Tā bija tāpat 0-0 spēlē daudz. Kaut kas pa zīmuli tev bija, ka tu bija iemetis emoji futbola bombeņa. Zīmuli zīmēja kaut kā. Ir un zīmuli tādi. Mhm. No. Tur to bija tiesāja Andris Treivenis to spēlē. Jā, mēs pēc tam zinājām to situāciju. Nē, nu, mēs zinām visu Andri, viņu.
viņam arī ir savs ego, un viņš ir liels cilvēks Latvijas futbolā. Viņš tiešām augsts kvalitātes. Bet es esmu ir jābūt personībai. Nu jā, augsts kvalitātes mačus, un brīžiem ir tāds paskats, kad ir cilvēki, kuri grib būt galvenie laukumā, jebkurā situācijā. Mm-hmm. Un ir nu, kā aktieriem, ir galvenais aktieris un ir tie, kas tur ir galvenais otrā plānā. Ir galvenais tiesnesis. Un brīžiem ir situācijas, kur tajā spēlē man likās, kad, ka viņš ir galvenais. Jā, tur galvenais ir, ka tur ir aktieris, jā, un tāpēc tas bija tas. Bet jūs izrunājāt? Kā tas notiek? Tu uzvani? Kā mēs sazvanījāmies, es viņam pateicu, tā šitā arī pateicu. Un, tā es uzskatu, ka komunikācija ir pati svarīga. Tu taču spēles tajās emocijās, tās visās, nu spēlētāji viens otru pasūta 5 mājas tālāk, nu tur izlasē spēlējošie sitās grūstās, pēc 3 dienām viņi savācās izlasē un visi kārtībā. Tāpat arī. Nē, nu spēlētājiem tas skaidrs ar tiesnešiem. Tu, man liekas, ka tā patās. Nu, viņi tādi paši cilvēki. Taču, nav tā, ka kāds, paši... nu tu jūti, ka tur, piemēram, otrajā kārtā tu tur uzdirsi. Jā, un tad es uzreiz arī to pasaku. Un atkal es runāju tādēļ, kad pagājušais es pateicu tā, vai kad tu neizdarīji to tagad. Kad tu dari to, es arī to jautāju. Nu, jo tā ir tāda paša veida komunikācija, ka mums jau vienam otru visu laiku ir jākomunicē. Labi, iespējams, tas nav jādara spēles laikā, kā, mm-hmm. bet nu, spēles laikā vienmēr tas pirmais. Bet jūs šo... atceraties, treneri, jūs baigi atceraties to lietu, ko tu kādreiz paties tiesnesim. Ja mums bija trešajā līgā variants, ka mums kaut kādu spēli tiesāja Čalski, bet tiesāja spēli pret Skansti laikam mūsē, jo... kurā Žīga emocijās laikam bija kaut ko viņam bļāvis, tu man pa sunu nosauca, ka nē, viņš man divas reizes ej vietā. Es saku, kas es tev suns vietā iet? Klausies, nu. Es pa šito dabūju divus pēles diskābeli divu gadu apakaļ. Es pa nevēlu, ej vietā, kad tu kaut decenies, ka tu man var sūtīt, kad gribas. O, vēl, seksis. Un es dabūju diskā, un tas bija tā spēle, kur pa to rasismu izskatīja. Jā. Tukums pirmā līgā. Bija, a, kas bija. Tur bija? Nu, tur bija. Pretnieks spēlētājs mūsējās tur nosauca. Izskatīja rasismu un viņi klausījās. Un saklausīja to mani, un es jau biju aizvadījis nākamo spēli, bet es atceros vēl Rēzekņi jau novadījis, un pēc tās spēles man iedod nākamās divas. Jau... Bet zini, kas, vai, ja mēs te pārslēdzāmies par trešo līgu, es kādā trešā spēlē sapratu, ka ļoti paveicās, jo mums nav ceturto tiesnešu, jo viņi bieži vien nedzird, nu, kas laukumā attiec. Nav ceturtie? Nē, nē, ceturtie nav. Un tur, tur tās zonas nav, es tur līdz staigā, kur, jā, staigā, kur gribi. Tā bet tas bija brīdis, kad pēc tam, kad Žīga uzzināja, ka viņš atkal tiesās, viņš tās bāc, slikta ziņa, kas ir, tuvreiz mēs kaut ko salicāmies. Tagad gribēs atriepties. Jā, un mums divas pendulas, bet, nē, bet tas jau, man liekas, no cilvēka rakstura atstārta no personāla. Nē, viņš divas pendulas. Nē, tās, jā. Nu, cilvēks tā gadās vienkārši. Tas tā, nav pareizi. Tas nav pareizi, bet par tiesāšanu es saku... Nē, man liekas, ka tiesā, kāds futbols tādu tiesāšanu? Nē, tas šito mēs nepiešu. Es zinu, ka tas ir slums teicējums, bet nu, tādi, nu, mums nav to tiesā. Es gribēju pateikt, ka cilvēki... Mums arī nav futbolis. Cilvēki... Nē, nu futbols vēl ir, bet nav manuprāt, tas. Manuprāt, kā es to redzu, cilvēki cenšās. Bet tā interese, varbūt, nezinu, naudas tam nepietiek vai kas, nu nav. Mums, es nejūtu, ka tur notiek kaut raujās konkurence, ka visi šausmīgi tur. Tie, un es arī nejūtu to, es nesaku pa visiem. Ir mums, jā, mums ir tie tādi top tiesneši, labi, kas tiesneši. Ir tiešām labi tiesneši. Tas visi kļūdās, bet kļūdās, viņi ir tiešām labi tiesneši. Bet tā brīžiem man liekas, ka citi tiesneši tiesā, es pat cits spēles skatos mūsējās, tur spēlējas super no tukums. Nu vienalga, pieņemsim, ka... Nu, es pieņemsim, zinu katru tukumu spēlētāju, katru superno spēlētāju, viņš, kā viņš darbojas laukumā, kad viņš pietēlos, kad viņš speciāli to darīs, kad viņš to darīs. Un man liekas, ka tiem tiesnešiem ir tieši tas pats jādara. Jāanalizē spēlētājs. Viņi stāsta, ka viņi darbojas. Jā, un visu laiku, kāpēc tad visu laiku, ne, es visu laiku brīnos, ka pa kur spēlētāji tas bija? Kad... Lipušeks gan jau visu laiku. Tur jau vispār, un tieši tā, un Eiropā, kas notiek Eiropā, tong-tong, off. Tong-tong, off, dzeltenā, sarkanā, viso aizbrauc, jo te mēs nezinu, un ka viņš visu laiku pārkāpums taisnāds, visu laiku savu lielo kāju garo liek, un visi tie, Eiropā tie visi ir pārkāpumi, un tur ir jāpielāgojas, a šeit visi to zin. Bet viņi neredz.
Nu, ķip, kamēr notēlos, pieņemsim. Vai Iekota, vai es atceros, man tukumā bija tas Šuma Nagamatsu. Japānietis, arī labs japānietis, kaut kā polijas trešā līgā tagad spēlē. Nu, cilvēks vispār nemācē tā, vispār nekad netēlo, vispār stāvēja uz kājām, tāds džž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 
simulācija. Un es vienkārši viņš vispār ne. Nu, zin, kā liek, nu kā, nu, ja tu, tev jāanalizē, tev jāredz, ka cilvēks mēģina visu laiku nostāvēt uz kājām, ka viņš, nu, netiek pa simulāciju, pa to, pa šito. Un es to vēl vienu tēmu gribēju pacelt. Mēs mazliet pieskārāmies, tu neatbildēji. Vai atbildēji, ka tur Jokotam nebija labākā sezona, kas tur mēnam? Nē, iepriekšējā. Iepriekšējā. Mēna Jokota, ka nebija intereses, bet šogad. Nu, es domāju, ka tu gaidi ar bažām to transfera. Nē, es gaidu ar lielu nepacietību. Jā, tev procenti? Nē, nav pat nesast pa procentu. Lai mēs sagatavoties nākamai sezonai, laicīgi ir jāzina, kas viņam notiks. Te, nu, un mēs esam klubs, kurš strādā, lai pārdotas. Jūs neturēsiet. Nē, pa cik viņam... kroli atlaidīsiet? Nezinu, tas nav man. Bet kas tad būs Flamers klubā? Kas, miljons, kas ņem un tirgos spēlētājs? Miljons, divi, es nezinu. Prezidents, kas tas ir? Kas... Nu, vadīja prezidents, jā. Nu, bet tevi prasa vispār? Nu... Nē. Ko tu gribi komandā? Man prasa, lai viņš spēlēt, lai viņš gūtu vārtus, lai viņš augt kā spēlētājs, lai viņu varētu notirgot. Okay, jā, kad ņems spēlētāju? Kā kad ņems? Nu, piemēram, krolis aiziet, atvet... Nu, jauna spēlētāja. Es saku, pēc iespējas ātrāk ir jāzina... Nē, es par to, kroles. Ka Viedo tev atvetu uzbrucēju, bez tavas piekrišanas viņu var atvest? Nu, cik pastrādā? Viņi atbraukt paskatīties, pārbaudīt. Nu, tavu viedokli to... Jā, protams. Ja teiks, ka nebūs aršana, tad nebūs aršana. Jā, bet mums jau ir arī krolis, kā ir dojs. Es domāju, Dojs spēlētu kroļu minūtes, lai viņš tagad traumēts, viņam tā patās. Dvacāru sasista? Nu, patsmit sasista, viennozīmīgi. Gejs tā patās, sasita 12 vārtus arī. Klusiņām, viņam tās minūtes ir tik, cik ir. Bet uz ko tu pats, es nezinu, ceri liekam nepareizs vārds, nu, ko tu sagaidi, cik no šīs komandas varētu aiziet? Nu, labi, davai, mēna, krolis liekam pirmie, kas iet prātā. Jā, noteikti, jā. Viņus, domā, vairs neredzēsim virslīgā. Es būtu par, jā. Es būtu par un klubs būtu par, ja mēs viņus vairs neredzētu virslīgā. Kas trešais? Vaņa? Nē, Zaļisko nē. Nē? Zaļisko nē, Zaļisko ir vēl līgums arī, un Vaņa arī nav izteicis vēl uzreiz. Matrevic? Matrevic. À, viņam līgums beidzēs? Viņam beidzēs līgums, jā. Ja, ko jūs? Vadība runā. Bet, nu, mēs arī apzināmies, ka... Mēs nespējam piedāvāt to, ko spēja citi. A, ko? Es nezinu, var teikt, ne? Tu esi teicis, ka privātā sarunā, ka nu, jau tur sezonas laikā ir kaut kādas jūtamas, ka tas sarunas... Ir, tas ir, man liekas, arī tik neprofesionāli no citu. Šito es biju teicis tev, jā, kad no citu klubu puses. Viņiem visiem līgumi. Vēl divi gadi, citiem trīs. Un, No, cik... Tas pāruns, ka jau sāk tā kā tur ir? Jā, tas, tu vispār nedrīkst. Mums ir screenshot, mums ir viss spēlētāji paši parādi. Viņi tiešām jau, viņi arī, nu kā, kad tur piedāvā tādas, tur nākuši, davai tur to un to, un tas ir, nu, tu jau visi viņi no sliedēm, es nezinu, tas tiek zanīts apzināti, bet... NBA arī līdzīgi, ne, ka nevarēja, ne koledžās laikam. Te, man ne, futbola arī šitā nedrīkst. Ar šito soda. Jā, un... Soda, ko es nesoda? Nu, jo neviens... Nē, nu kā, nu mēs jau visi esam cilvēki vienkārši, nu, taču jāapzinās. Nu, es vienmēr nevarētu iedomāties, ka es kā treneris pieņemsim rakstīt, nu, es nezinu, kam tur Mareši tikko parakstīja līgumu, pieņemsim, nu, vienalga, Mareši, kas vēl jaunie līgumi parakstīt, es tik tā minu. Stoklis. Nu, jā, nu, mēs tagad paņemam no citu klubu, lai nebūtu tā, ka... Kā, nu, par RFS. Jā, jā, jā. Nu, vienalga, nu, vienalga. Nu, vienalga, nu, tas nav stāsts par RFS, par RFS toču tas nav stāsts. Rakstītu spēlētājam, tur tas, tos, dovoj, mēs tur nākoši gadu čempionlīgā vecīgi, tur šitas mēģina tur kaut ko. Nu, tādā ziņā, nu, man liekas, ka tas ir reāli, neprofesionāli, un tu jau to jauno spēlētāju... Tu, pirms, ja, tu viņu ietekmē. Ietekmē ar to, ka viņš domā jau tālāk kaut kādu. Jā. Viņš tās, nē, viņam bija sajūta, ka, nē, o, bet nu, mani grib vēl tā kā. Cikurus, nu, piemēram, Valmierā, tā, ja kotam ir trīnītis, a viņam tu piedāvā septiņās toņi. Nu, un ko darīt, viņš sēž tagad ar savām
mazajām asušiņām. Nu jā, saviem 19 gadiņiem. Jā, no 8000. Nu, nu jā, tad tie cipari apmēram, bet nu jā, man liekas, ka tas ir ļoti nepareizi un tā nedrīkst darīt. Un... Bet kopumā gribās no tevis dzirdēt, ko tu sagaidi? Jauna komanda, jauna Valmiera būs vai tomēr saglabāsiet kodolu? Gados jauna. Gados būs jauna, bet nē, kā komanda? Mēs nosaucām 2-3 spēlētājus. Jā. Pagājušajā gadā arī aizgāja 2-3 spēlētāji, un visur no viņiem jau kodols ir saglabājis. Kur aizgāja pagājušajā? Mums aizgāja tieši tik par nu, Gadrāni, Dāvā. Nu, tagad aizies 2 uzbrucēji. Nu, vai tādēļ mēs kļūsim, tur es nezinu, mēga sūdīgāk, es atvainojos. Nu, nē. Jo, nu, man liekas, normāli cilvēki interesēja papildījums futbols, ko es un kā, kas pārstāvēs Latviju? Eurokonsoles komandu. Jā, par to visi bažās. Par to visi bažās. Jo pagaidām pieredze Valmierē. Ja mēs jau katru gadu esam tajā grupu turnī. Nu, gribās. Jo mēs kā lasam, es arī tā domāju, ka pēc šīs sistēmas, ja mums ir tāda klubi, kā ir Liepā, ir FS, Valmiera, Rīga, pat tā pati Auda. Es domāju, ka tur arī ir... Audas treneris tomēr bijušies. Nu, tā jau cita Auda. Beidz, bet tu biji teicis. 19. Tad viņi būs čempions, tad viņi būs virslīgiem. Agri vēl, bet Auda būs virslīgiem. Nu, laikam, Lodzo. Iepazina Juri Goršu fanātiki. Doma spēks. Un, ka reizi trijos gados Latvijas virslīgas klubam jābūt kā minimums konferences līgu grupu turnīrē. Nu, pēc jau, protams, es pilnīgi tam piekrītu, bet, nu kā, nu, tas ir... Kā mēs zinām, ka Rīga tagad nenomaina visu sastāvu? Nē, mēs nezinām. Nu, kā mēs zinām, Audai vispār būs iespējams pilnīgi cits sastāvu? Es tev izskaidrošu, kāpēc tā domā. Pirmkārt, šie Eirokaus, kas bija, nu, Valmieras izpildījumā, jaunāks sastāvs. Nu, Rīga, ja viņi tur kļūst par čempioniem, es domāju, viņi varētu vēl tur... Ko vai tas strādās var... jautājums, tā ģīmija, jā, tas ir cits jautājums. Bet viņi varētu... cilvēki, tā skaitā arī es, ka cerība lielāka ir šeit. Tur nav nekādu... Tas ir tāpat, kā viņš minēja vienīgi uzmanē, ka Valmiera būs pirmā. Tas ir tas ir tas pats, ko tu tādā. Mēs nekad nevaram zināt. Neko nevaram zināt. Būs tur Rīga, bet... RFS ielauzēs kaut ko tur. Bet tev taču ielauzēs, nezinu. Bet taču jāsaprot, kāpēc cilvēki runā. Cilvēki vienmēr. Jā, visiem nevar patikt. Galvenais ir būt cilvēkam. Protams. Priekā. Šis bija tosts. Priekā. Un tagad maz brīdis. Ne atelpai. Nē, jūs runājat, ja? Nē, atelpa es. Nē, nav atelpa, nav. Sēdi, nav atelpa, sēdi. Tak es nekur neiešu. Nē, tu sēdi. Sakrāj to, ka... Ko es gribu? Mūsu... Jurīši Gaļevs vakar kļuva. Pārēji, jā. 39 gadus vecs. 7. Es izdomāju, ka es tev uzdāvināšu advents kalendāru. Sieva ir advents kalendārs. Ja varīties tavs advents kalendārs. Neku, lau, salu, tādu vai dabūt, 24 aliņi, žīga, tas tev. Nā, tagad man viņu jāno... Tagad tev jānolās uz malā. Pēc un... sagriez varbūt, lai no priekšā. Zini kā, šitādi joki var un, samaināties jau. Vietām. Pagad. Nu, lai nav kā. Svetai ir viņas advents kalendārs, ja? Arī žīgam būs. Gaidam no Žigājeva arī video. Instagramā. Raspa kolka. Paldies, Kristīna, vēlreiz par dāvanu. Lūdzu. Lausaus, Alins 3. Meklē dāvanas draugi šeit. Jā, šeit adventas izrādās daudz ir. Par tiesnešiem mēs parunājām. Es ļoti ceru, ka neviens tur neapvainosies. Mēs gribam, lai ir labāk. Latvijā nevar apvainoties. Mēs visi viens pazīstam un zinām. Nu, tas ir grūti. Nu, tur jau tā lieta, ka tāpēc arī apvainojās. Es tikai gribēju jautāt par... Rokā. Es ar tevi presnēju par šo runāju. Tu esi saprats? Kad ir? Pie ķermeņu un kad nav? Tik vienkārši tās situācijas un viņas dažādi tiesneši dažādi traktē. Bet es domāju, ka viņam arī nav vienkārši tajā visā. Ja kādreiz bija vienkārši, ir, nav. Es vienu inspektoru... Piespiest, nepiespiest, kas ir dabīgi, kas nedabīgi. Neteikšu, kur un kad, bet vienu inspektoru satiku un viņš tā smaidot pateica, es pats nezinu. Nu, tā var būt joks, bet katrā joka... Bet tas bardaks, kāpēc viņš ir tāds? Tāpēc, ka katru mainās kaut kāds vadlīnijas, komatiņš, viņš saka, parādās vēl kaut kas. Ir, šis labs skaidrojums to cilvēka bija. Ir lielie tiesneši, ne Latvijā, lielie. Pasaulē, Eiropā. Viņi pieļauj kļūdas arī, un lai viņus
kaut kādā veidā rehabilitēt, viņi tur sāk domāt. Nu, un viņš tādu teoriju man pastāstīja. Un tāpēc pamainu nākošu, kad būs šitādā situācijā. Tam viņš nekļūdījās, viņš bija progresīvs, ja? Viņš prognozēja. Nu, tādu. Esošu inspektors vēl? Jā. Nē, tad jau brīnums, ka mēs nesaprotam. Nu, jā, jā, tāpēc, jā. Tāpēc tādas... Jā, es jau tā... vēl jau ir stāsts par to. Ja mēs, es nezinu, grib pieskarsieties tam 0-3 audus. Jā, tas esam. Tad, nu kā, nu pēc būtības spēle tika palaista un labi uzvārdi nebija ielikt iekšā. Nu, faktiski, kam būtu jāsaņem sots klubam? LFF. Protams, inspektors, tiesnieši, kur pielaida atļauju, kur spēlē. Nē, nauda jau arī gāja ar šitā nu, jā, bet tas taču tikai, kāpēc mūsē jau ielīja 0-3 tur vispār. Ka, un, mēs tad, un tad tu pasties, kas sēž tajā komisijā. Nē, es futbolā redzēju, es ne pirmā, otrā, trešā, ne vislīgā. Kās tas tāds Facebookā? Ah, nezinu tādu. Nē, tu to DK? Jā, nu tu tur skaties tos vārdus, uzvārdus. Kas tie tādi ir? Viņi nevienā futbolā nav redzēti. Viņi juristi. Nu, nu, jā, nu, bet... Ir likuma punkts, pārkāpums, izvērtē prokuratūra, principā. Nē, nu, protams, viss noteikti, bet faktiski, nu, tur būtu jāsodā inspektors ar kaut kādu, es nezinu. Ka viņš nepārbaudīja? Nu, jā, nu, bet tur jau tā. Es domāju, ka tur nav jābūt futbola cilvēkiem, kā, jo visi ir saistīti. Nu, jā, jā, nē, iespējams, ka tā. Iespējams. Tā kā tiesās svērinātie. Nē, tam es piekrītu, bet, nu, pieņem tik absurdu lēmumu, nu, tur taču nespēlē cilvēks, kurš nevar spēlēt. Tur spēlē Šibas nebija ierakstīts un nebija galvenais treneris Šipičs ierakstīts. Burta, kā? Nu, burta kalpa? Tā ir. Burta, jā, reglaments. Nē, jā, jā, reglaments. Jā, pakaži, cik to pridumā. Vienkārši, ja mēs šeit uz vietas pieņemt adekvātus, normālus lēmumus, mums nebūtu tā čakara casiem, un sen jau viss būtu skaidrs visiem, visa laukumā, viss nospēlē, viss rezultāts taisnīgs, netaisnīgs, tas jau lai spriež pēc laukumā, viņa laukumu to viss izdarīja. Tā tagad mēs uztaisam vienkārši, kāpēc komandai jācieš, bet tā būtu reāli. Nē, pagāj, es aizmirsu, šitas vispār ne pa tēmu, man tagad Malc. Vienkārši uzpeldēja. Vari nekomentēt, bet man gribētos Zuntners Mareks aizgāja projām. Mm-hmm. Kāpēc, kas, kā tu uz to skaties, jo, nu, mēs visi zinām, es domāju, Latvijā viss, kas notiek, tas no viņa gāja, tas klubs vispār, kad Māris atnāca, tur Mareks bija viens no pirmajiem. Es domāju, tu viņu uzaicināt uz teienu. Tagad viņam vairāk brīvā laika būs. Man tāda sajūta, ka es viņam nepatīku. Es pajautāju. Marek, gaidi manu ziņu kaut kādu. Es tev pajautāšu. Lūdzu. Mēs pieskārāmies. Neatbildēju. Es viņam vakar paprasīju. Jā. Es, protams, neatstāsties šis, bet viņš man atbildēja tā. Protams, viņš kā parasti joko. Pirmais, ka viņš atbild, vienmēr tas ir joks. Es nevienu pazīstu no 5 gadi un viņš man atbildēja tā. Iedomājies, man tieši tikko zvanīja viens žurnālists, to pašu jautāju, un es tieši, mēs tieši par tevi runājām. Un es teicu, es Jurģi pazīstu no 5-6 gadu vecuma, un es jau tad pateicu, ja viņš kādreiz būs Latvijas čempions kā treneris, es uzreiz beidzu. Šis ir labs. Tāds joklēties. Zonner, respekt, ko vēlēs jūt. Nē, nu viņi vienmēr, viņam humora izjūta, viņam ir viss kārtībā. Jo tu biji arī vēlies citās no Jurģa Kalna. Liepājas futbols ir mīlēts, kad komandā spēlē liepājnieki. Tā komanda iet nepareizu ceļu. Cenšoties piepildīt kādu citu ambīcijas, kurš iespējams nav kļuvis par čempionu un dara visu, lai tas notiktu. 27. jūnijas, Jurģis Kalns. Kāpēc Jāliens svešā klubā vispār lietās, ja Liepāja nav tā? Pagi, jūs paši tikko teikat, kā mēs sākām šito vispār visu, un ja tu Liepājnieks, uzvar čempionātu, tu tur kāds tev sajūtas, nu tā. Nē, ok, citādi kontekstu. Ko Kristians teica, tas bija pēc Viedri. Tas bija pēc Viedri, jā. To, ka es tu esi gatavs provokācijā. Jā, tas jā, jā, bet jā, jo tas bija pēc Zviedri toreiz. Mm-hmm. Bet no Zviedris spēlēja visu? Zviedris vispār vilka. Monstrs, monstrs. Patašu to komandu vairāk reizes pret Super no Pendela arī izvilka. Tur jau būtu punkti. Viņš ir ļoti labi. 3-2 pret Rīgu Pendela izvilka. Viens no... Par Daugavpilu izvilka Pendela. Pret Daugavpilu Pendela. Viņš pavilka tur viens pats aiz ausim daudz spēles. Jā, jā, es domāju, ka Zviedrim ļoti laba sezona faktiski. Un, jā, un tāpēc tāds dīvains lēmums tas bija. Un man Viedris arī zināms cilvēks tāpēc. Bet viņš pats nokot, to Maķedonis paņēma, bet Maķedonis neuzspēlē. Nē, viņu nepaņēma. Nepaņēma. Varbūt nostrādāja. Varbūt nostrādāja. Kā, bet vai tu uzskati? Viņš grib labu. Jurģi, vai tu uzskati, ka čempionu titulu izcīniešanai palīdzēja Edmunds Novickis? Vai čempi?
Jā, vai Valmieras. Jā, vai Valmieras. Titulu izcīnīšā palīdzēja Edmunds. Kāpēc es paldies viņam pateicu? Nē. Presents skatījos. Vai čempionu titulu izcīnīšā palīdzēja, tāprāt, Edmunds Novickis? Es domāju, ka palīdzēja. Nosnē, viņš palīdz Latvijas futbolam, tāpat kā jūs palīdz Latvijas futbolam. Bet, nu, dabā, jo, jā, presen 28. Mājas pēc uzvaras par Liepāju 1-3. Ja. Pirmās spēles tev ir pateicis, kad Žekiem teicis, ka Veči, tā nav top 4 komanda tajā spēlē tieši, jo viņa sastāvs bija vaišana. Pret ko? Pret Liepāju. Un, jo dienu iepriekš bija Edmunds teicis, ka tas akurā, ja rītā Valmiera uzvarēs, tad viņi būs īstie līderi. Jā, tas bija pa īstiem. Uz ko tu sāki presen ar tekstu, es ceru, ka tagad mūs sāks cenīt, un mēs esam īstais stabuls līderis. Mēs tāpat bijām līderi. Pirms spēles šī Edmunda replika reāli iedzēla ausīs. Un tā bija motivācija. Es ļoti daudz izmantoju. Es ļoti daudz šitos tekstus. Es zinu, ka arī pretinieki treneri tā dara. Un visur pasaulē tā dara šādas tekstus. Īstie līderi, ja rīt Valmiera uzvarēs, kaut kā mēs jau bijām kaut kas 3 punktus priekšā tur visiem. Ja rīt, tad viņi būs īstie līderi. Nu kā tas ir? Es jau Edmundam... Motivācija, kā, jā. Jā, nu kā? Tad joprojām jau tād. Kāpēc Džekija pēc Nobody Believers pēc spēles teica? Tikai daļ tā. Un visu laiku, un vispār. Vēl ir tāds paradoks, ja, nu, paskatiet, nu, vispār. Jā, vēl jūs esat līderi. Žurnālisti, neiet runa pa Edmundu vispār, bet žurnālistu. Mēs neesam žurnālisti, atceries. Jā. Bet mūsu liels mutis. Nē, es vairāk par to, ka kādi ir virsraksti. Nu, pagad, nu skaidrs, vajag dzeltenu, vajag skaļumu. Pat ne dzelteni, bet apmēram nu, uz šitādu tēmu, ja Valmiera uzvarēs, tad viņi būs īstie līderi. Un visi šitādi, nu, Valmiera var kļūt par čempioniem, ne, vai Rīgi viņus var apsteigt, nu, faktiski tu runā otrādi, nevis tā, kā vajadzētu. Nu, ķipa, tu meklē to negatīvo, lai kas, kur Valmierai būtu jāpaklūp, lai Rīga būtu čempions. Un tas raksts ir, tu viņu var pilnīgi savādāk uzrakstīt, bet tu meklē tā, kur Valmierai būtu jāpaklūp. Un tas sapratu, ir intrigi, jā, par to, par tādam, un ļoti daudz, un viss pēdējais aplis bija tikai un vienīgi tādā virzienā vērti raksti, un tas bija nevis par tevi, ka mums netic, bet tas bija par tiem rakstiem, kad mēs viņus arī lasām, mēs esam mēnesi, un visi tie raksti vērti šitā te apgriezt otrādi. Bet tā bija intrigi, jo jūs ir liels pārstās viedrīgi, nu, salīdzoši lielāks, ja? Nu jā, bija 7-9 punkti. Tā viņš kusa. Bet Rīga bija vairāk, tāpēc es... Jā. Tad tas pārstās vēlmērē kusa, un bija tāds, ka, nu, viņi... Izsēs vai neizsēs, kā tur būs, jo pārējie tur nāk pakaļ un Valmierai dīls. Klausies, ja pastāsti, kā tu skatījies atbildes spēle ar FS Linfeld, bija galvā doma, ka ja tiek Eirokausa grupu turnīrā, ka jums vieglāk būs? Jā, bija, protams. Es gan neatceros, es skatījos, es pārdzīvoju, bet no vienas puses man bija bail arī ar FS'am bija jāspēlē Rīgu divreiz, tas pats man bija bail, kad arī tas var dot savu ieguldījumu tajā Eirokausa, tā ka tur jau bija tie kausi, ļoti daudz plusi un ļoti daudz mīnus, atceros, un šo stafā bija tāds, nu, tā ka domas, bet liekas, ka vajadzētu būt tā, liekas, vai labāk tā, vai tas būtu izdevīgāk, vai tas, bet, nu, kā paši beigās redzam, tad, principā, tur jau tās divi, tās labās spēles Eirokausos RFS'am, nu, liekas, jā, noguruši, bet tas dod pārliecību arī, tikpat labi, tev ir labi rezultāti, tur ar labiem pretiniekiem, tā tu var malt un visu sezonu. Viņam problēma bija, kad rotēja, jā, un tāpēc, nu, gribējās, protams, ka gribējās, lai tā. Kā vērtēs savu tukumnieku sezonu? Es domāju, Valmieras tukumnieku sezonu. Jā, starp citu, Neilands, Kaušūras, Nakamura. Sous. Šis pēdējā laikā bija pazudis, ne? Jā. Kas ģimenes cilvēks? Aprecējās? Pusmūža krīze. Pusmūža krīze! Tas nav stāsts priekš... Kamerām? Jā, kamerām. Un tas nav stāsts pat priekš, nu, teiksim tā. Kā var pateikt, bet nezinu. Nezinu, kā lai pasaka. Tas, nu jā. Tas nav, tas ir galīgi. Nu, jūs uz viņu necerat, es saprotu, ja? Es domāju, ka daudz viņu uz viņu necerījām.
Bet, par jaunajiem vairāk, nekā Mura un Sovs laikam netika ļoti interesē, kā Kaušulis un Neilands. Nu, Neilands, Neilandam vajadzēja viņš pirmam kārtam pārkolcēs pa centra aizsargu. Nu, tad man jautājums uzreiz, kur tu viņu redzi? Ka mēs viņu ar pārtaisiem, viņš uz tukumu tika atdots tikai, ja viņš pielika centra aizsargs. Ventspili jau arī viņa sāka. Jā, jo viņam ir viss, lai tur būtu, viņš vienīgi vēl pārāk daudz bumu grib spēlēt, un tas viņam treniņu procesā maksimums 2 pieskārieni nākošu gadu viņam būs katrā. Uzdevumā, lai viņš ātrāk atbrīvoja. Viņš būs Valmierā? Nu, sākumā jau visi ir. Nē, bet es domāju, ka viņam diezgan lielas iespējas. Viņš Neilands, kā viņš strādā, kāda viņam ir attieksme, kad tas ir Kristaps, piemērs. Kristaps viņa arī ļoti liela. Tas ir piemērs, tas ir riktīgs piemērs. Un, es domāju, ka viņam ir visas iespējas Valmierā spēlēt un palikt. Un es domāju, ka viņš grauzīs zemi jau no decembra, lai tas notiktu. Un, es esmu pārliecināts, ka viņš to darīs. Viņš vienmēr tā ir darīs. Un, Kaušelis ir Kaušelis ļoti talantīgs spēlētājs. Bet mentāli daudz kas ir jāmaina, es uzskatu. Un, pārāk mīl sevi? Iespējams, jā. Arī tas. Un, viņam, tāda Kristiāna, jā? Viņš pārāk ātri ieslīgst pašapmierinātībā. Man ir komforts, viss ir kārtībā, viss ir labi. Un tagad es kādu laiku un Par komfortu runājot. Mēs nesen runājām ar Igaunijas to čoku, kas bija Betsēvi Čalis no Igaunijas. Jā. Nu, ka viņiem ir īgaunāt, ir tā sistēma, ka viņi jaunos spēles, lai nepazūstu. Izrādījās, ka viņiem pat pirmajā līgā ir apmaksā. Jā. Ka es nezināju, ka pirmajā līgā. Jā. Bet kā arī minēja viņš to, ka nu, tad Šalis viņam ir tie, nu, nezinu, 16-17 gadu, aptuveni 20, jā. Un viņš saņem to savus šukas, 200 kaut kas tam līdzīgi. Nu, viņš paliek futbolā, viņam nevajag kaut tā problēma. Un viņam ir tas, ka viņš visu sasniedzis, viņam viss ir kārtībā, ja? Tā ir otra problēma. Jā, latviešais ir lielāks izsaukums pēc tā, jo viņam nav un viņš vairāk grib. Bet ļoti daudz nepaliek futbolā. Nepaliek, jo nekā nav. Ko darīt? Kāds ir tas ceļš, kāds viņš ir? Es nezinu, godīgi. Es domāju, ka tas ir atkal no cilvēka atkarīgs. Vai ne, tu gribi būt futbolists, vai tu negribi būt. Jo 16, 17, 18, 19 gadu tev ir jāzina, es spēlēšu vai ne. Un ja tev kaut kāds finansiālais 17 gados var... Ai, nu nē, tad jāiet strādāt, nu tad piedot, tad tev bet arī nav vērts nākotnes. Laiki arī ir mainījušies, un nu, daudziem varbūt vecāki nevar vairs nu, atbalstīt, naudiņa kaut kāda ir vajadzīga. Protams, protams. Mūsu laikos varbūt arī 17 gados bija vieglāk, man tā liekas. Jā, tā, bet tā jo tas... bija vieglāk. Nu, naudas, man liekas... Viņa nebija tik būtiska? Jā, nebija tik būtiska kā šobrīd, man tā liekas. Varbūt. Kāpēc šobrīd 17 gadniekam viņi ir būtiski? Nu, tāpēc, ka man liekas, ka viss dārgāk. Zici, ka normāls telefons maksā normāls kamerā. Nē, tā ir. Viss dārgāks kļūvis. Nē, bet mēs laikam tagad runājam par futbolistu, un Latvijā nevar kļūt par labu futbolistu tas, kurš domā par telefonu 17 gados, un tu mēģini, tu eji līdz kaut kādam noteiktam. Ne tikai futbolists, vispār. Jā, vispār, nu tev ir jāatdod viss, un tur nav svarīgi, vai man 17 gados ir 50 eiro vai 100 eiro. Nu, pēc būtības. Vai nav nekas. Ir sevišķi tagad ir vēl, tieši, ja tu esi talentīgs, protams, tu nebūs trešā līgā. Uh-huh. Nu, tu būs kādā akadēmijā, metā, Valmierā. Nē, ja tev 39 gadu, tu būs trešā līgā. Nē, nu tad jā, bet mēs, nu, pa jauniešiem. Nē, nu jā, nu, kā, nu tu būs kaut kur tev ir dzīvošana, kaut kā dēšana, treniņu procesu, viss, nu, un es nedomāju, ka tu paliks izsaucis. Bet tu būtu par tādu sistēmu kā Igaunijā? Es nezinu, man vienbrīd likās, ka viņi ļoti labi strādā, jā, ka te jaunieši paliek tajā futbolā līdz galam, un vienkārši tā ir jāizvērtē, mēs nevaram dot visiem iespējams jaunieši. Tur nav. Jā, tur kāds 5 laikam vai cik man 6 laikam. Tur arī kaut kā, droši vieni kritērijiem kaut kādiem jābūt. Es nedomāju, ka vienkārši tikai vecuma dēļ. Varbūt kaut kādiem izlases kandidātiem vai kam tur kaut ko, nu, es nezinu, bet vispār es domāju, ka tas varētu būt kaut kāds atspēriem punkts. Kā vērtē Rodas darbu ar dublieriem pirmajā līgā? Viss smīcīgi. Nu, nekas tā sezonas laikā it kā nu, tur duselījus ik pa brīžam. Bet, Dūsiņš un tā mēs uzspēlē, bet tā jā. Ne, nu, pirmam kārtām jau nonāca, bet tas, ka viņi spēlēs tieši tādu fašu futbolu, viņam bija jāspēlē kā mums. Tiesi, nu, es Renās šeit. Renās bija. Jā, taktiskais zīmējums tieši tāds pats, jo līdz ar to vieglāk ir spēlētājiem pierast un aprast. Lai viņi... Ar Rodam gribējās kaut ko savu?
Es nedomāju, bija spēles, ka viņš pauzes beigām, vadoties pēc rezultāta, kaut ko tur pārgāja, pārkārtojās, bet principā viss uzstādījums un treniņu procesos un taktiskais zīmējums, tas ir, viss ir tāds pat. 4-3-3. Nosacīt. Okay. 4-3-3, jā, tas pēc ieskatās pēc. Bet, nē, nu pēc pirms spēlēm, ka tu, nu, tad tas ir 4-3-3, bet tur jau ir tik daudz nianses, ka. Bet kā, tu pats seko dublerim līdz, tā kā viņiem, kur spēles skatais, tu ko? Jā, visas spēles, mums jau arī YouTube kanālos, ka tad no jābrauc uz Olēnu pieņemšanu skatīties spēli. Es saprotu, ka traumu bija maz, par šito arī, starp citu, par kam nopelns. Tu saki, ka mums teici laivā, ka mums nav es vai viņš, mēs esam mēs, bet parunāsim. Nebija vajadzības droši vien, maz traumu bija, no dublieriem nevienu ņemt, bet kas, ja būtu... Potenciāli, kas tu skaties, kas bija kaut kas tur tāds? No, mums jau sākumā bija citi dublieri, principā bija Kaušels, bija Nēlands, nu viņi spēlēja tur. Nu, pirmā saplas, tas bija pirmā diena. Pēc tam jau palika vēl jaunāk, un tie, kas mums jau tā virslīgā, visi ir pieteikti, cik nu pēc iespējas spēlē, bet tur Bērziņš šo vienu spēlē, es būtu jāatcerties pret Spartaks, nezinu. Mums ir futbolists Bērziņš? Neatceros tādu vispār uzmāk. Es zinu, hokejists Bērziņš, basketbolists Bērziņš. Arturs Bērziņš, jā, kā nu viņš 2003. Gads, viņš jau pie Tamās spēlē 18. Gada sezonā, tāds jauns puisītis nāca ārā. Bija kaut kas tāds, jā. Un jā, nu viņš vienu spēli pret Spartaka iznāca balsts pusvardiņš. Mums tāds arī tik tādēļ, ka viņš zina to sistēmu un tajā spēlē tieši Žaļisko, ja nemaidās, vai kas tur izlaid, un līdz ar to pozīcijas spēlētājs vai būtu, tad viņš Cārtjums Šaboh, tur ir no Rēzeknes. Šogad mums pievienojās jauns puika arī. Arašievskis, ko tur arī bija strīdi par to, ka viņš aizgāja tur no Daugavpils. Arašievskis, jā, nu Arašievskis arī tur nospēlē gandrīz visu sezonu. Virslīgā, man liekas, nebija. Jā, viņam minūšu. Bija viņam pat rezultīvi piespēlē. Jā, pret ko? Super nav, viņš otrā puslaiks. Bet cik spēles viņš nospēlē? Jāpaskatās, ka 5. Jā. Nu. Spēles nosacīti 5 spēles. Minūtes, jā. Man bija jautājums par to, tas ir Portugāls, tik šeira, ne? Jā, Serš. Žorš. Jā, Žorš, okei. Jo viņam ir traumas, jo netrāja konkurences, kā bija, jo viņam ir 6 spēles un 100 minūtes kopā. Viņš aizbrauc. Viņš jau atbrauc tikai augusts bija jau. Nu jā, viņš vasarā. Ah, okay. Viņš jau no pirms plāns vēl atgriezās no īres, atgriezās šeit, un viņš atgriezās mazliet traumēts, tad viņš atguva formu, sāk spēlēt, un tagad sezonas beigām atkal jādabūja traumu. Nu reāli, kas tur mēna, džips? Nu mums tur ir ļoti daudz, bet konkurence jau. Tur ir, bet stāsts par to Vapnē arī līdz ar to bija mazāk minūtes, jo mums ir... Teiksim tā, mēs visu taktiskos presingus izējas pārējais, mēs dročiem ir tāds vārds. Mēs esam bijuši uz koros. Pirmsezonā, un mēs ļoti maz to darījām, ir sevišķi pēc Eirokausa. Tad grūti, jā, kas un grūti, jā, tu viņam stāstīt, kā kaut ko viņš trenē. Teorijā, jā, bet praksē. Bet praksē, tu to visu neizēji cauri, un līdz ar to ir ļoti grūti, protams, katrs atpērīt. Tev tāds riski tajā pieeja, ja tev februārī, rupi sakot, nav pilns komplekts, tad ar tādu pieeju, ka sezonas laikā jūs maz. Bija pilns kontakts. Nē, tagad būs, tagad uz nākās. Tagad varētu būt tā, ka... Tagad jau ir nākās sistēma jāizstrādā. Šī jau ir izstrādāta. Tagad domā, viņai nav variantu nākošgad? Ir viņai variantu, bet nākošgad... Latvija jau grib, lai mēs tiekam grupu turnīrēs, tad dzirdēju. Jā. Latvija grib? Jā, nu jā, es tāpēc saku. Es nezinu, kā Latvija mēs trīkstās. Man patika šī rudens. Jā, protams, mums arī patika, protams. Bet jā, nu tāpēc mums ir jāpiesrādā arī pie nākošās un savādāks spēles stilu mazliet. Un līdz ar to es uzskatu, ka mētāties sezonā 3-4 taktikām ir neprāta darbs. Tas jau tu parādi neticību sev pirmkārtām. Un spēlētāji paņem to, ka tu, ko tu mēs atkal tagad mainam. Mainam, jo tomēr mēs pierādījām visu sezonu, kad mēs spēlējam savu futbolu, mēs spēlējam savu stilu. Mēs spēlējam tā, kā mēs spēlējam, lai, ja viņi nevar tikt mums galā, lai pielāgojas viņu. Ko tu smējies? Man divas tikai sezonas laikā bija. Ko tu smējies? Es vai nu Romas, vai nu 4-3-3. Man nebija nejausas, cik tev un kas kā bija. Tu tā skaties, smējies. Es domāju, iesmēji pa man. Protams, iespējams, ja tu mēs būtu Daugavpils vietā vai Tukuma vietā, tad jā, nu tu pakārtojies kaut kādām tur pretiniekam, bet mēs mēģinām darīt visu sezonu to, lai viņi pakārtojas mums.
pagāja neilgs laiks, neiškritiem var priecāties vai ne? Ar to, ka man Daugavpils? Par neiškritu. Nē, vispār tā kā par neiškritiem. Tā ir mēme jau, Jurģis ir mēme parels. Jā, nē. Nē, es joprojām uzskatu, ka nevar priecāties. Var būt apmierināti, bet priecāties? Apmierināt varbūt, jā, pēc tam, jā, mēs esam apmierināti nešķirti. Bet es tāds, apmierināts. Nē, nu, nē, apmierināts ar to, ka viņš tajā spēlē derē, nu arī jādomā tukumu, bet, nu, stāsts bija, tur bija vispār tas stāsts, kad, nu, tur dejoja laukuma centrā pēc spēles. Nu, varbūt, nezinu, koferi, viss kaut kas varbūt. Jā, protams. Nu, dažreiz nešķirts ir dārgāks par uzvaru. Jā, un tad tu pats ties, nu, Nakamur tur lēkā. It kā tavs nē, tas tā. Tu apsoli nekad nepriecāties par neizkirtu? Nu, es varbūt apmierināts, bet es jau, jo tā, es jau, man jau liekas, ka es diezgan normāli tur izskaidroju, ka, nu kā, nu, tu neesi uzvarējis. Es saprotu, nākošu gadu tiek pēdējā play-off kārta, mājās uzvar 2-1, pretiniekus visos nospēlē 1-1. Un tad un Jurgis priecājās. Jā, es priecājos par tikšanu nākamā kārtā, nevis par otrās spēles neizšķir. Kā katrs skatās, tāpat kā tiem visrakstiem, tu citādāks. Tur ir play-offs, tās ir divas spēles. Es, bet izlašu futbolā play-off nav. Jā. Izlašu futbolā play-off, nu, nē, tur, kur mums nav, spēlē, tur nav. Mums nav play-off, ja? Un Valmier, čempioni, jauna komanda, jauni džeki, ik pa laikam izsauc arī kādus izlasi. Jā. Un tu kaut ko? Ik pa laikam. Sāksies. Nē, bet tieši tā, par to jāparunā, jo to es... Nu, tagad būs, rītā būs... Nē, nu rītā, kur rītā vispār interesē kaut kas? Valodis būs, es domāju, Matrevids sastāvā. Būs, Krolis, Krolis. Krolis būs. To domā? Nu, jo kādi gan rīt. Ja pagaidām iespējas tās, ka tavus žekus sauc uz izlasi, tāpēc jau reāli nedod spēt, nu tev čakarīja trenīja procesa tagā, nu kaut kā tā. Jā, Birka, Toņišos. Viņi arī ir izsaukt visu laiku. Bet to tas taču ļoti forši. Nu, bet, protams, ka viņiem forši, bet no otras puses viņas izsauc, viņa divas nedēļas. Un, Emil, nu kā? Nu, cik trenīja cēstī? Nu, pusotra kaut kāda. Nu. Tā tas nav bijis 14 dienas. Nē, pirms nu, svarīgāk. Labi, nu tas arī es neticu. Ir taču, tu pats esi bijis gan izlasēs, gan jauniešu. Ir spēle, kas nespēlē vienalga. Nākošajā dienā ir tas tā saucamais... Bet tev taču nebija spēle kā ar trešo dienu. Izlasē. Nu. Tur tagad bija, ka trīs... četras spēles bija, atceries? Bet tagad bija trīs spēles, cik tur 10 dienās? Nu, tur vienalga taču treniņi. Nu, jā, pusotras treniņš. Nu, labi. Es trenējuši teikt, kur nemāk, nu. Es Mārim Smirnumu pajautāšu, kā notiek. Pajautā, jā. Jo tas arī, nu, mēs esam prasījusi gan GPS datus, lai atsūta vismaz kaut kādus. Nesūta? Nē, vienreiz nesūta. Tas ir noslēgums. Kur nu vēl, lai... Malta uzzinās. Kādam vāklubam... Man... Mums ir seši spēlētāji izlasē. Nu, tā ir, kad līderis... Cik ir RFS spēlētāji? A viņiem paši ir savi šī piezdeči. Kā tu domā, vai kāds ir komunicējis ar nacionālās izlases galveno treneru šī gada laikā izņemot Turciju, kas bija februāri? Kāds no treneriem? No vispār vislīgas vai tu par Valmieru? Vispār vislīgas. Es... Nu, Valmieres es varu runāt par sevi. Nu, es... nu kā es varu zināt? Jā, nu, bet tur jau ir tas stāsts. Man ir seši, man ir... Kā jūt Birka psiholoģiski? Kāds viņš trenējās tagad? Kas toņš jau? Man saukt viņu vai nesaukt? Nav pajautās? Nu, ne reizi. Nu, tā jau ir tā. Nu, es nezinu. Es būtu izlases treneris, tad man būtu katru trešo dienu. Mēs ar Basovu U21 izlases treneru visu laiku runājam. Man tur arī U21 visu laiku runājam. U19 runājam. Visu runājam. Bet visvairāk mums ir nacionālās izlases spēlētāji. Es nezinu. Ko tik vecas ņem? Nu, tas diezgan nē, nu, dīvaini. Jā, nu, rubrika Dainis. Jā, senāmis rubrika Dainis. Nē, nu, te, es nezinu, kāpēc tā notiek. Nu, varbūt tā nav pieņemts, bet nu, man liekas, ka man gribētos zināt, kā jūtas Toņiševs. Kaut vai tev tagad nav trīs mēnešus. Varbūt Daini mērti zvanīt, zini, kā tev. Tevi traucē, tu cīnies. Tu esi liels treneris. Tu futbolā. No, tu esi titulēs treneris. Ko tu vajag, kurš tev zvanīs? Tagad jau tikai. No, jā, no. Bet nē. Mums var beigt karjeru. Es nezinu. No, es vienkārši domāju, nu, protams, ka katrs mēs domājam no savu skatu punktu. Es domāju no savu skatu punktu, ka nu, man nu, šķiet... Nu, tu pat esi cīnies pie stāvētājiem. Nu jā, nu, man šķiet, ka es daru. Tāpat arī, ja mums tā komunicē... Nu, varbūt, jā, iespējams, jā, kā tur ir tas ne, kalns neiet pie.
Muhamedi, jā, tad tas teica, varbūt tikai, man ir, tikai Muhamedi domā par Dainiju. Varbūt man ir pēc izlases, jā, iespējams, pēc izlases nometnes jauzvan Dainiem, jāpajautā Daini, kā tur Toņiševs izskatās. Otrādi. Varbūt iespējams ir jādara tā, varbūt. Tas ir variants. Jā, tas ir variants. Bet tev tas ir jāzina. Viņš, lai, nu, jā, čau, jā, nu, jā, jā, tur jau tā lieta. Un tev ir svarīgi. Viņš atbrauc, man ir svarīgākais pēdējās tur apulcim, kad viņi tagad atbrauc, man bija svarīgākā spēle. Tur visiem sūdīgi pēc izlases. Jā, jā, un man, un Birka, kāpēc sezonas beigās tik maz spēlē? Nu, viņš reāli tur izlaida 14 dienas. Nu, viņš atbrauc ne asuma, ne ātrumā, ne fiziski. Jo, nu, viņa atbrauc Toņiševs, tas pats stāsts. Viņš... Jurgi, ja tur labi baro. Nē, nu labi, tas ir... Treniņu mās. Nē, vienkārši tās, un tad mēs esam visi ādas domājuši, varbūt mēs varētu savu programmu dot. Līdz viņiem. Neviens tur neļaus. Tieši tur neviens neļaus tur tev darīties. Un līdz ar to tāds it kā jā. Un tā, no Vinslīgas nesnāk tagad no Valmieras. Es arī skatā izlasēju. Es domāju, ka jā. Jā, seši. Mēs līmenis? Mums bija trolis un... Trolis? Trolis. Trolis, jā. Trolis un Jaunzemes. Tieši trolis. Trolis un Jaunzemes bija un... Un mēs jau tā pamazām gājām, tā kas var tā matrīca nākamais, jā, un tā mēs domājam, tā kas nākamais, kas tur varētu būt. Nu, davai, sarunājam decembri, gatavam balo, taisam balo, davai, ir balo. Atnāk nākamais, davai, kas mums tur ir vēl, tad vēl nebija Birka. Kas varētu būt nākamais? Nu, skatāmies, nu, kas nezinu, no, Toņiševs, nē, mums ir Toņiševs, Toņiševs, nu, labi. Dāsim, Birka atnāca, izsauc pirmo Birku, un Toņiševs pēc tam, un tagad mums tieši vakar vai šodien treniņā, kad mēs runājam. Tā nu, kas mums ir nākamais? Ko nākamais? Bija tieši prospekts. Saruna. Bija tieši saruna. Un, kur tu vēl negribi treniņos? Šobrīd jūs grūtāk ar to, jo, nu, lai tu tik nacionālai izlasē, tev ir jāspēlē pamatsastāvā, principā. Un, ja mums ir seši. Iekot? Jā. Fāls drīzāk. Viņš apricēsies tūlīt ar Latviju. Jā? Un, jā, un dabūsim Kreso Ezeru normālā atvēdē. Par to arī! Labs! Jā, jo viņš precās ar Latviju fāls. Tā, es tev uzdāvināšu, to mēs aizmirsīsim. Es zinu, kā gribētu. Pirmām kārtām paldies vēlreiz, un tas varbūt izklausās augstprātīgi, bet tu, kā jau teicu, esi vienīgais, kas bija divreiz šeit. Un tas nav tāpēc, ka mums viesi beidzās. Ceru ieraudzīt Turcijā kādā treniņā, lai Aivis ar Jāni safilmē kādu PPK Keponā. Tev lielā galva. Kā, nē, tu daudzas reizes Turcijā Keponā. Man nekad nezinās redzējis Kepiņā. Nē? Divas kādas citas. Gač Keponā vienmēr ir. Paskaties, jā. Bet Gačam ir iemesli. Kas tur Liepājā par reperiem ir? Šis te repers. Es gribu paldies. Es zinu, ko gribēju šito Valmierā Daļņa stadionā salīmē huligānus. Uz kresliņiem? Sēdēju, čau, Valmieras huligāni, jā. Es zinās, kur ir jāsēž. Es gribēju vairāk par tādiem iekšējiem līderiem, kas varbūt tevi pārsteidza no spēlētājiem. Jo, teiksim, tie Japāņi liekas tādi klusi, viņi līderi ir laukumā, bet man neticās, ka viņi tur iekšā kaut ko. Silagadze kaut arī maz spēlē, liekas, ka ir tāds tur motoriņš iekšā. Pastāsti, kā pamainījās varbūt ar gada sākumu un beigām, kā atvērās, kā kāds aizvērās varbūt. Romija Kuba atvērās autobusā. Bet tā klusi, jā? Nē, viņš nav viņš kaut kas tik tā, bet tur viņš bija ļoti, ļoti aktīvs autobusā. Bet nav, mums nav tā izteikti skaļi un izteikti. Krolis taču, nu, ir līderis, ne? Gertuvē. Neteikti tā? Viņš, kā līderis, kā tu, ko tu uzskati par līderi, tas, ka viņā ieklausās? Jā. Ja, tad jā, tad iespējams Krolis, tas, ka viņa vārds kaut kāds ir svarīgs, jā, tur tad jā, tad Krolis, tad tas ir Krolis, jā, tas ir Žiļisko. Kas vēl? Tas pats Alvis Jaunzemes arī. A kā afrikāņi ņemot var vispār šito īpašību? Tas, ka laukumā viņi tur skrien... Fāls tad ir vispār sirds un dvēsa komandas, jā. Un Džibrils Gejs ir... viņš vienmēr, ka tiek pie... Es nezinu, no viņam laikam tas no iepriekšējiem gadiem Valmierā ir iegājies, jo tik līdz viņu piemin. Džip, jebkurš spēlētājs, treners vai kas.
viņam liekas, ka tas ir ar negatīvu noskaņu, ka tas ir slikts, un viņš jau, what's up, apmēram, nu, kas notiek, un tas, es nezinu, no kā viņam tas ir, un mēs, tā kā uzsnīgas, jā, tā kā mēs ņemē, jo tur citreiz tiešām, tur, viņam nepatīk, ka pa viņu pajoko, viņam kā kāds tur kaut ko tur, ah, nu, jā, kaut kādi, nu, tā, viņš ir tāds, jo viņam liekas, ka viņam tiek pārmests par kaut ko, un nu, viņš ir tāds, nu, men arī vienmēr ir smaidīgs, un ka men nesmaid, tad ir tas pirmais jautājums, kas, nu, kas noticis, ja, ja, nu, tu šodien nogursies, vai kas ir, ka nesmaid, nu, kaut kā tad ir, jo men visu laiku ir arī, kas vēl, balo pats pa sevi, balo ir, Ko nozīmē pats par sevi? Nē, nu, balo pats, nu, tāds, kas ir vienmēr, nu, es vispār Ar putniem? Nē, nē, tieši otrād, tieši otrād, ka viņš pats par sevi vienmēr ir tāds, nu, viņš ir darbrūķis, tas ir cilvēks, kurš ar darbu, iespējams, panāks daudz vairāk nekā cits ar savu talantu. Un, nu, zināt, ir termins trolis, ja? Trolis, tas ir Krispas Krolis, kuram... Es saku, ka viņš spēlē visu laiku. Pagaid, trolis Kristaps Krolis. Kāds Kristaps? Man liek šaus, sorry, man liek šaus Krolis Kristaps. Sapsos. Tā kā, bet jā, bet reāli Krolis man sajūta, ka viņš spēlē visu laiku jau mūžību. Un tad cik palika mācās 20 gadi? Nu jā, viņš gadus 4. Nē, šitas man nu, tā, tas paradoks, tieši vakar prasīja, jauns, kā tas ir ar bet, bez. Vienmēr, ja mums ir, vienmēr visiem ir bijis uzskats, ka nu, kā tu kļūt par čempionu, Pieredzēju. Tev vajag kādu pieredzējušu spēlētāju. Nu, jā. Jā. Tā ir. Kur tas uzskats? Rakstīts kaut kur. Tad tieši es vakar par to, man tieši šo jautājumu, es domāju par to, kur tas uzskats ir radies. No kurienes viņš nāk? No kuriem laikiem viņš nāk? No tiem laikiem, ka mēs joprojām bijām Padomju Savienībā, tur viņš arī nāk. Bija baķa? Jā, nu jā, nu, nu tieši tā. Ģidavšīna, viss tas, un no turienes viņš arī nāk. A tagad mē, mums Valmierā Krolim savos 20 gados ir jābūt kā 30 gadniekam starp saviem vienaudžiem. Un man liekas, ka tā viņš arī aug, ka tu tajos gados tu esi jau, tev ir jābūt nobriedušam, tev ir jābūt pareizam, tev jau tādam vecim ir jābūt. Viņš kā tu bija 20 gados? Es biju pilnīgs Filipiks. 2005. Nu, gads. Nu, virslīgā spēlēja, cīnījos kaut ko. Nu, taču nebija līderis, jo Igor Strojickis komandā bija pārējie korabļi. Bums bija jāpumpē visiem jā, jā. Jaunajiem. Tā... Krolis gatavs ārzemēm, un ja ir, tad... nu. Kur tu viņu redzi? Kur viņš se redz Spānijā. Kur tu viņu redzi? Es gribētu viņu redzēt, kur viņš spēlē. Okay. Tas skaidrs, bet kur tu, tu kā treneris, kur strādā ikdienā ar viņu jau divus gadus, kur tu reāli redzi, ka viņš varētu tieši spēlēt? Viņš var aizbraukt uz Spāniju, uz La Ligu un sēdēt vai spēlēt dublieros vēl vecums. Nekādi jāgna tā. Nē, es saku, ka viņš tā var, bet reāli laiku dabūt, būt, ja ne līderis, tad rotācijas spēlētājs. Nē, es, nē nu, ka labi, ja mēs pasimies, kad Kovskis spēlē Polijā. Tas skaidrs, man domāju, ka tur mierīgi viņš varētu spēlēt. Šveice. Mierīgi varētu Ūdriķi spēlēt Šveicē, labi spēlēja, domāju, Krols mierīgi varētu. Nīderlandē spēlē Ūdriķi, tagad labi spēlē, ir komandas kapteņš, domāju, ka tur Krols mierīgi vēl varētu. Top 5? Jautājumi, jā? Tur, nē, tur būtu jautājums par to, ka iespējams viņam būtu sev no jauna jāpierāda. Jo es neticu, kad viņš uzreiz varētu... Bet es domāju, ka jebkurā, kad pat te pašā Polijā viņš aizbrauc tur uz... Nu, labi, Polijā tur tie klubi visu laiku katru gadu tur tas čempionāts tās, jā, jā, ka tu vienu gadu čempions, otru gadu var izkrist. Nu, viens ir kā tu aizbrauc. Ja tu aizbrauc kā brīvais aģents, jā. Tas ir cits tās. Jā, tad, a, ja tev nopērk, pieņemsim, 2-3 miljoni, nu, tātad... No tevis prasa. Tā, jā, jā, no tevis prasa, bet nē, klubs tev arī dod prasa, iespēju. Jā, nu, viņi viņu nenorakstīs pēc jā. Trešās. Nu jā, jo mēs samaksājām. Jā, jā, tur jau tādēļ, un tas nozīmē, ka tev dod iespēju, un tad jau ir, vai no to iespēju paņem, parādi, un tu sajūti, ka tev uzticās, vai nu, jā, nu, vai nu, pēc gadu tu jau esi citur atkal. Nu, tāpēc būtības noteikti te futbolu. Es, ja Raimonds skatās, negribu viņu redzēt vairs virslīgā. Domā, ka... Pisies prama Latvijas, bēr! Nobeidu pozitīvā, domāju. Galvenais, lai stipra veselība. Tieši tā. Man ir vēl viens jautājums. Davai, kā... un tad es nobeigšu skaisti. Tu esi redzējis vienu daudz virsīgas spēles. Mm-hmm. Es saku, varbūt kā mēs kopā ar šo sezonu. Tāpēc, davai, bet tikai, nu, es zinu, tavai ir labākie, tur visi, visi, viemsēc tavai, visi valmierieši. Bet ja nesaucas valmieriešus, tāprāt, kuras spēlētājs virslīgā vai citām komandām varētu izcelt, tā kā? No katras varam pa vienam. Jā, no katras. Aiziet. Supernova.
sāksim ar super, nu, regžu vienu, zemīgi. Amiņins. Iespējams, bet, ja man būtu jāizvēlās tarp viņiem, tad es regžu. Ok. Tu viņu gribētu komandā redzēt savu. Jā, nu, ja tā, tad jā. Vairāk nekā miņin. Mm. Ok. Meta? Meta. Noteikti tas ir Beks varētu būt. Jā. Arcems vai Puzirevskis? Vai Puzirevskis, jā, tie es gribētu. Okay. Melnis man vēl patīk. Tukumā ir. Un Spartaks. Oļegs Laizāds. Un starp citu, tu tikko trāpīji. Jo, ja mēs runājam par Ģedavšinu pieredzējušiem spēlētājiem, tad tas ir spēlētājs, man liekas, kur šobrīd no vēl spēlējušiem arī diezgan daudz vārdu dot tev. Labākā sezona, manuprāt, Latvijā. Tāpēc tas ir skaisti, ir gribēt beigt sezonu, beigt karjeru. Es arī viņu runāju, viņš saka, nu, vispār, nu, un atkal laikam visdrīzāk nebūs, kur iet. Nu, nē, jā, un paliks svar tā kā. Jā, bet spēks ir daudz, labākā sezona, saka, un... Tad jau tā baumiņa, ka pa Spartaku mazmeiti iet, ir meita un ir mazmeits. Jā, ok, no Spartaku tev aizvēlas, jā? Nu jā. Jā. Ok, kas tā ir tā? Daugavpils? Daugavpils ir diezgan daudz. Viņi ir nice, viņi ir nice. Redzēja Iļins? Iļins, jā, aizbraucis tagad šodien spēlē par taudu. Un Ivanovs arī. Jā, Ivanovs arī. Nu, Iļins man jau sen simpatizē arī Cucurs. Cucurs gan Ēģiptē ar parašūtu, lai atpūšās. Viņš ir traumēts, jā. Ok. Kas ir Auda? Nē, tālāk ir Tukums. Tukums. Ah, Tukums vēl ir. Bez Valmēriešiem? Bez Valmēriešiem. Vilkovs. Bez RFS. Es domāju, ka viņam jābūt okay, nākošu, bet RFS. RFS bet arī, jā. Nu, pirmais viņš laikam nebūs, bet arī tad sēdēt. Es domāju, ka viņš joprojām būs Tukumā. Irē būs, jā. Viņam tur ir bet viņam laba sezona, viņš daudz pavilka. Ļoti laba sezona. Kopš viņu paslavējām vienā kaut kādā tur pēc Tukuma spēles, tad pēdējās divas vēl. Nu jā. tā gadās. Kas tā? Mums Auda? Auda, jā. Njanks. Nu, viņš ir. Ai, paga, tagad jāsaprot, kurš viņš... ir kurš. Nu, tas mazais. Nu, tur viņi trīs mazais. Nu, malā mazais. Tad ir viens Kodjors. Nu, ātras mazais. 70? Tas nē. Ir tas. Vai 11? Tas klubs, kurš ir pārsteigums, ka vinnē Latvijas kausu, ka tur ir Senegāls izlases spēlētājs, Kamerūns izlases spēlētājs, Kodjors izlases spēlētājs, Bulgārijas izlases spēlētājs. Tas ir tas pārsteigums klubs, kurš Latvijas kausu. Nu, jā, nē, tas mans skatījums. Es uzskatu, ka Audi ļoti vāja sezona aizvariet tādu sastāvu, kāds viņam bet viņam sākumā bija. Nu, pas... sākumā arī bija. Nu. Vienkārši vasarā. Es uzskatu, ka mēs pārāk lielu haipu par to uztaisījām. Tāds sastāvs, kāds bija ājumi, pasties. Senegāls izlases pasaules čempions, Kamerons izlases, gan īsti pasaules. Ne, ne. Bulgārijas bombardieris uz izlases. Laikam aizsardzībā Minkevičs un Isājevs. Nu, tas bija beigās, jā. Rendīs tur, tur viss. Nē, Šības jau tur vairs nespēlē, Karamoko spēlē un Benčsnaiders. Tad kuru tu ņemtu naudas? Jā. Nē, man Audi ir tā, ka man Audi atzāks, ka viņi spēlē, man nepatīk, viņi man spēlē boring shit. Nē, tā kā, viņi vasarā pamainīja. Un kad pamainīja, ka tie mazie ļoti, parādījās, labi, malās, ļoti. Tie mazie parādījās ātrie. Acis Valmierā. Tad bija tā, tad man patīk, ka viņi skrie visus tos mūsu lielos mūsu. Viskar, Moko, Njanks, un tas bija. A Gunži viņi vēl kā paņēma. Nu, viņš no sākuma bija vēlāk noplaka. Tālāk, Liepāja? Liepāja. Tigurs nespēlē vairāk. Nu, spēlēs gan jau. Bet tas apkārt. Tiguri, Tiguri, jā, nu noteikti, ka tas ir Tigurs. Bet, ja, nu, ja tas nav Tigurs, kurš vēl spēlēs? Tas ir Zviedrs. Man liekas, ka Saladio ir, principā, ja, nu, labs. Tiem mēs tad labāk Mankendā paņem. Brīn, ja tā padomā, Mankendā ir tāds skapis, vienkārši. Viņam ļoti labs. Liepā ir ļoti labs. Vilēla. Iedomājies, Vilēla pār divus gadus apakaļ, vispār, nu, kad pirms RFS un tā Ventspils sezona. Nu, viņš viens pats to visu virslīgi vazāja. Viens pats viņš tāds spēlētājs. Es nezinu, kur viņš pazudā, bet iespējams nepareizās izvēles treneri, nu, komandām maz spēles. Nu, viņam konkurence liela bija RFS, viņš tur tikai epizodiski, bet Belakovič, kurš viens vilka Spartaku. Viņš viens, nu, tu, ja tu pats viens vilka Spartaku, tagad Šimič, Maķedonijas izlases pamata, kapteins. Jā, kapteins. Nu, tad tu iedomājies, nu, tur Salādio, Strūmija. Luksum. Strūmija. Tagad jautājies, kāpēc Liepājs, nu, tas nav jautājums. Tam nav šitas ir. Labi, es zinu, tas ir bullshit. Ejam tālāk, RFS?
man interesē. RFS. Tur, ko liekas, ka tev ir interesanti? Nē, jo tur ir daudz. Nē, te ir. Te mēs varētu paņemt Emersonu, jo redzēt Emersonu. Un Menu kopā. Jā, kopā. Tas būtu, jā, vēl, kas vēl no RFS. Nē, ir jau. Jagoda? Nu, jā, nu tas, ja tu pieredzējuši, vajag tajā gadījums, kas noteikti ir šobrīd ar visu to, ko mēs par Žigu runājam, man liekas, ka viņš tas ir Loss, kas izlasē nespēlē, no... Nesost Peigs, spēlēt izlasē. Kurš? Jagodīnskis? Ai, es par Lipušiku saku, man vienalga liekas, ka viņš viens no labākajiem aizsargiem, kas ir bijis. Nu jā, šī sezona bija vajag. Ilīčam ar labu sezonu, mums starp citu ar Kroli, bija, kur tā 2-2 spēle bija? Darības kaut kādas? 0-1 bija pēc pirmā puslaika. Dienas gan skaļa sarunā sanāca ar Raimunds riktīgi paņēma pie sirds to. Es viņam kā, ja to nu, var stāstīt, protams, es aizināju. Es viņam kā piemēru pieminēju Iliču. Kā viņš iet tur kaut kur uz bumbu? Ka viņš ir soda laukumā, jā. Ka viņš ir tur, ka viņš neblandās apkārt, ka viņš ir vietās tur, kur jābūt. Un viņš, nu, viņš tā kā riktīgi ņem pēc sirds, ka viņš salīdzina ar pretinieku komandas tajā spēlē spēlētāju. Mm-hmm. Un pēc tās spēles. Pārstāju viņš bija tur, jā. Viņš vienkārši trinīts, divīts, vienīt, un viņš visu laiku bija tur. Mēs pat to pēc tam, viņš arī bija tur. Viņam nepatika tās. Tas bija, es arī sapratu, ka tas piemērs varēja nostrādāt. Es zināju, ko es tad saku. Es zinu, ka tas piemērs var noslēdzēt slikti, bet tur bija riktīgi, tā, ka viņš riktīgi apvainojas puslaikā. Klausies, ja kas viņam patīk tā kaut kur aiziet ar bumbu pavazāties? Viņš Raimundam? Jā, viņš nav tāds piecis. Nē, man patīk, ka viņš nāk dziļumā. Ka viņš nāk dziļumā, bet ja viņš nāk dziļumā, tad tur citiem diviem ir jābūt augšā, bet Raimondam ir jābūt tas, kurš viņš pat, nu, tagad, ja tu uzliks visus uz 24 Raimonda gols. Viss no soda laukuma. Alus, tinks, pretī vārtiem, tinks. Viņi visi ir atrodami Valmieru sasalies? Nē, vienu točinu viņš iesit Skonto stadionā. Nē, jā, nu, ir jau arī ir, tā, jā. Bet faktiski, un ja tu pasties statistiski, tad 80 cik tur tie procenti. Vārti tiek gūts no klients. Un ja tu gribi gūt daudz vārdu, tev tur ir jābūt. Kaut vai jā, jābūt. Jā, kaut vai jābūt. Un līdz ar to, un tur, jā, un viņš toreiz tā kā tā ņēma pie sirds, bet pēc tās spēles viņš tur sāk klapēt. Rīga, es domāju, es zinu. No Aurelio tu jā. Domā? Ļoti patīk viņš. Iespējams, jā. Aurelio? Jā. Iespējams, bet man liekas, ka viņš ir tāds pats kā Silā Gadzim problēmas ar aizsardzības darbībām. Un, jā, tas var būt. Kas ar Rīgas tā kā kaut kuriet izcelt? Nu, bija Gundā līdz Eirokausiem. Gundā bija monstru, viņš bija vienkārši, viņš... Musā, Soiselo, bet šogad, man liekas, viņš vājāku sezonu. Mm-hmm. Toris atnāca, tāds golus procis neno kā. Puriņš pie Velna. Puriņš ir, jā. Labs puika. Un provokācija galvenā, kurš ir labākais Valmiera spēlētājs. Jā, labi. Ok, pēdējais jautājums. Un cik tu sev dod kā treneris? Un sev? Kāda tev par rauna? Sezonu? Jā. Un nopietni atbildi. Nē, nu kā, nu tur, jā, nu tas ir labāk. Vai tu kādreiz gribētu redzēt Latvijas izlasi? Klausies, Jurgi, bija brīdis sezonas laikā, kad tu, es piemēram, neticēju līdz beigām, kad tu točno, nu, nevis zināji, bet nu bija iekšā sajūta, ka nē, mēs, nu, neatlaidīsim. Kad neatdosim titulu? Neatdosim, jā. Es domāju, ka bija tādi jau diezgan ātri. Jā? Mājā. Ne, mājā. Mēs mājā jau bija tās, kad tu teici, bija izlašu pauzi kaut kādu mājā vai jūnija sākumā un teici, tā, un tagad mēs trenēsimies, pēc tam mēs aizmuksim projām visiem. Paga, pēc ceturtās kārtas jūs 15 uzvaras, tas sanāk pēc ceturtās. 19. kārtā, jā. Jā, nu tas jau pat ne... Tas ir pārpusē, jā. Tas varētu... Bet kāds bija sākums? Papis Rīgai, 2-1. Tur nezinājām vienkārši, tur tas skaibs bija tik liels, tad, tur bija fink, tad jūs vinnējāt, tu kāstu, tur nezināja, ko gaidīja. Spartak 4-1 un tad 2-1. Un tad bija Niči pret Metu un Daugavpilu, jā. Kad visiem, kas likās, oh, Valmēr, to būs, jā. Bija tāds jau, un pēc tam 15 uzvaras pēc kārtas, cik tur bija. Nu, bet tās divas spēles te nešķip, tur arī bija. Nē, nu, tas, ka tu kontrolēji spēlu un visu darīji. XG, bet tā bumba vārtos ir bumba vārtos. Nē, nu, kad ir jauni spēlētāji, var sākt nervozēt. Protams, tā, bet tā jau arī ir. Tā jau ir. Nē, daudz spēle, daudz ko deva. Tad, ka mēs viņi vēl nebija ielēduši gols, man liekas. Tāds, jā, mēs jau klātienē. Sēši, nekaut kurā tur minūte, kas salās. Raimonds neesit pendeli.
Jep. Pirmā puslaikā tajā spēlē un Dovā izvilka joprojām uz nulles. Jo man likās, ka tev atlaidīs tevreiz. Nē, nē, tev pat variantu tu nebija. Nu, bet man to malas likās, ka tev vēl palīdz tajā brītī, kad visi gaida. Jo, nāvā, tā. Jo kā, tā kā pa Manchester bija, ka tagad tur tā Ronaldo. O, interviju, jā. Jā, starp citu, viss... nu pat Twitterī, šodien Twitterī bija top trendīgie momenti. Tur NATO, karš tāds un šis... Un Cristiano Ronaldo. Un tur arī ir stāsts par to, ka Ronaldo stāsts par to, kas ir iekšēnē. Ka to neviens patiesībā nezina. Tad Zlatans to pateica, ejot prom, ka patiesībā neviens nezina, kas tur notiek. Un Mourinho teica, ka tas, ka mēs izcīnējam otro vietu, un tie trīs skaļākie pēdējā laika spēlētāji. Jā, un tāpēc nevienmēr tas, ko redzu zāru, patiesībā ir, un tāpēc arī tu saki, ka likās, ka atlaidīs nevis... Es tā neteicu. Es nevaru biju futbolis, tā teikt. Tas ir nevienmēr tas, ko tu redzi uz āru, ir patiesība. Tu patiesībā nezini, kas ir tajā virtuvē, un tas ir pats foršākais. Jā. Un forši, tāpēc ir tā ir super tēze, ko beigt šo pasākumu. Nē, bet vēl nebeigsim Kepons arī. Un PPK Kepons. Nu, izvelc to lapiņu vienu. Kā es toreiz nosaucu Aleksandru Starkos, ko jūs domājāt? Jā, jā. Tas bija divas gadus apakaļ. Nē, tu teikt, vajadzētu tagad tāpat. Tamaz... Pepijā. Tev varētu, es varbūt varētu zināt. Nē. Andris. Andris KK. Andik. Tu jau zini, sazinies un tā. Man bija klases biedrs Andis Kulīnskis, tas nevar būt viņš? Nē, nav tā, man liekas. Nu, varbūt. Varbūt. Andiska? Jurgi, vēlreiz jāsveic. Super, paldies, man. Sveicu Twitterī, sveicu Gušā un... Un sveic klātājai. Bet tas jādara, jo es ierakstīju, ka čatā Valmieras faniem, ka jums šodien var drīkst visu, jo es zinu, kā tas ir un... Cik liels darbs ir ieguldīts, sākot jau ar decembri parasti, un 3-6 spēles, pārdzīvojumi, traumas, par traumām neparunājam, nē, jā. Nē, Ivo Lakuč, kas, kur, nezinu. No kurienes? Adatas, Ragana viņam ir. Nē, nu tur tas nav, tur ir, protams, Ivo ļoti liels nopelns. Nu visi tā runā. Zinātne, medicīna. Jā, bet pa, mums ir arī Marek Rusovskis, kas ir... Olimpiskās svārts, vienības galvenais fizio, kas uz visām olimpiādēm brauc, un tur pat Mirons ceļ augšā no... Mr. Walking Dead? Štolceris! Nē, nē, nu, tāpēc mums ir ļoti, un mums tas viss tur kopā, un tas ir, kā tiek pieņemt tie lēmumi, un tā, tas viss ir tā sadalīts pa... struktūrām, kā mēs ierodamies pēc 9:00, tur atnāk, tad atnāk pirmais fizio paziņo kādu jaunumu šodien, tad tālāk, tad ko mēs darām ar to, un tas tu ko mums aiziet. Tāda sistēma, ja? Jā, jā. A kas, ka jauna komanda, tas varētu būt arī šai ziņā plus? Es domāju, ka... Jauniem nesāk. Nu, ka, nu, ka nu, nē, nav tur... nonēsēti organismi. Pirmam kārtām tas ir pareizs treniņu procesa decembrī un janvārī, kad tu nostiprini pamatus ieliec. Jā. Un mums daudziem nav pamatu Latvijas. Nu, tieši fiziskā ziļā muskultūras. Nu, nav pamatu nepareizi, nemākam ne cilāt štangu, ne raut, ne pietupties. Un pat skriet nemākam. Un mēs to visu decembru un janvāru pie tādu ļoti daudz strādājam. Veči, stop, es bet atbilde lohiem. Tobiš, es nerabīju to fišku. Esmu dzirdējis daudz futbolu un tā, ka ir kaut kāds pirms komandu nospēlē beidzās čempis, un tie, kuri mazāk spēlējuši, viņi bieži vieni, kā es sapratu, vēl kaut ko patrenējās un tam liecīgi, lai nobeigtu to kādu fizisko ciklu. Nu, kad tu gatavojies tam... Nē, nav, mēs nezinu, varbūt... Nē, kā tie, ko mazāk spēlē. Nē, nu, kaut kādā veidā, ka tu nobeidz, vēl tu beidzās sezonu, nē, tas viss pa mājām, bet tu nevari beigt. Tu nevar tā vienkārši nospēlēt un... Jā. Jā, tā tas nav tev, svarīgi jā. Spēlē vai nespēlē. Tu vienkārši, nu, jā, tu vienkārši nobeidz sezonu. Izei no formas mierīgi. Un ciklos, ciklos vadība kā, ir jā. Ļoti, mani meikeri ir ļoti apmierināti ar to, ka vienkārši viņš starbojās, tad taču salgas viņam, pēc tam viņam līdz ar to tikai mēnesi. Tu vienkārši nevis vairāk. Nē, bet jā, nē, nu, tu vienkārši nenogries kā ar nāzi to... Tu nu, atsildies vēl pār nedēļu kaut kādu atsildies. Mēs šogad mazliet atkal bišķi savādāk, mums šogad būs, kā tu saki, kuri vairāk, kuri mazāk, daži sāks jau no 1. decembra, kuriem vajag otra grupā no 20. decembra, trešā grupā sāks 6. janvārī. Legionāri.
Ne, Leģionāri arī būs jau pirmā daži. Jā. Tā kā vēlreiz apsveicu un tu smējies, un mēs gaidam grupu. Tā kā... Ne, es nesmējos. Es, YouTube drīkst pisies kā grib, bet lai grupa būtu. Un citējot Edmonu Novicki, es teikšu tā, tukums reāli rulē, jo Edmunds šatā rakstīja, ja viņam būtu jāsaka, tas bija mēneši kaut kādi. Labākais treners šogad šis te. Otrs – Dišlērs. Paldies par uzmanību. Tukums rulē. Čau. Jūrģi, apsveicu. Paldies, kā atnāci jau trešajā dienā pēc svinībām. Paldies, ka skatījāties. Paldies, Lauva Salu. Paldies, Nesēfam. Paldies par adventu. Jā, baidu seifu. Paldies. Paldies tev, Petri. Paldies par cepaļu. Un tagad zin, kā? Da, nu kā? Atpūties. A tagad tas pats interesantākais bez kameras. Čau.